salīdzināties, man jābūt labākam, nekad nav pietiekoši. Un cilvēki, kuri ir ar tādu psiholoģisko profilu, visi ir diezgan līdzīgi. Viņiem vajag ātrāk, labāk, lielāk tur haslot, pierādīt. Un tas ir, cik es redzu, vienmēr diezgan izteikts un vienveidīgs tāds uzvedības un domāšanas modelis. To, protams, visu definē tavi bērnības kompleksi, savas vērtības, trūkums. Uzstādīt nākošo mērķi, kas ir miljards vai 500 miljoni, un tad nākošos 20 gadus, lai to sasniegtu, un tad es būšu točnā tā vērts, lai būtu prezidents, un tad man dzīve būs izdosies. Ja es joprojām tā domāju, tad es neko neesmu iemācīts. Dāmas un kungi, šodien ar mani ir Matīs Ansviesuls, kurš ir uzņēmējs, kurš ir uzbūvējis uzņēmumu, kurš apgrozis vairāk nekā 100 miljonu eiro gadā, kurš arī ir spējis daļu no šī uzņēmuma pārdot, kurš pats ir miljonārs, kurš dalīsies ar idejām, principiem, kas viņam ir palīdzējuši sasniegt labākus rezultātus, kā arī ar padomiem ikvienam, kurš grib būt veiksmīgs uzņēmējs vai arī sākt pelnīt vairāk naudu. Patīkam skatīšanos un rulējam! Matīs, kas tavā dzīvē pamainījās, kad tu pārdevi savu uzņēmumu pa 100 miljoniem? Oi, ja es pārdevu pa 100 miljoniem, es šeit nebūtu. Tātad mēs ar Dāvi, manu biznesa partneri, piesaistījām naudu no bankas, kas saucās Capitec, Dienvidāfrikas lielākā banka. Tas bija 2018. Gadā, un mēs daļēji, kā saka, egzitojām, pārdevām savas daļas, daļēji palikām vēl joprojām kompānijā, un arī nogājām no ikdienas aktīvā menedžmenta, līdz ar to es to nesauktu par pilnu egzitu, par pilnu kompānijas pārdošanu. Tur mēs esam vēl procesā ar to visu. Līdz ar to mēs esam vēl daļās, mēs esam vēl valdē, mēs ikdienā nepiedalāmies menedžmentā, bet runājam ar CEO un tā tālāk. Līdz ar to tas vēl nav tāds full exit. Bet cik tev bija paydays liels? Pāris miljoni. Pāris miljoni, jā? Jā. Tad tu esi miljonārs, vai? Jau kaut kādu laiku. Es tieši domāju, ka tu man uzdos jautājumu. Protams. Vai tu esi miljonārs, cik tu pelni un kaut ko līdzīgi? Obligā, tas ir standards, viss, kas nāk, ir normāli, jā. Un citās tev sanāk vispār, apgrozījums tiem biznesiem. Bet tu sanāk, viņai palika iekšā, jūs viņu pārdevāt savas daļas, bet tev projām ir daļas? Sanāk? Nē, mēs pārdevām daļu no savām daļām. Mēs pārdevām, jā. Ne visas savas daļas, mums vēl katram ir pietiekoši daļas, kas mums motivē, sakot līdzi. Un kas tev pamainies tad, kas notiek vispār? Es nevaru iedomāties, kas notiek. Es arī skatījies daudz cilvēku, kas kaut kādu pirmo naudu nopelnījuši, kā viņi to apraksta, kas pamainījās. Nu, man pirmkārt nekas tāds būtisks nemainījās ikdienas dzīves kvalitātē, tāpēc, ka es jau ar kaut kādiem ienākumiem dzīvoju līdz tam. Tas, kas pamainās, ir, ka tev vairs pēc būtības vispār nav obligāti jāstrādā, jo tu vari nolikt naudu, ieguldīt, viņi tev pelna pasīvu income, pasīvus ienākumus. Un tas varbūt dod kaut kādu tādu kā drošības sajūtu vai pat ne drošības sajūtu, tas dod tādu kā pārliecību, ka tu vari vairāk riskēt, kaut kādas citas lietas darīt un varbūt ļaut sev darīt vairāk tās lietas, ko tu gribi. Ja? Atšķirībā no gadījuma, kad tu strādā priekš algas un tev joprojām ir aktīvi jāstrādā, lai tu kaut ko nopelnītu. Ja? Yeah. Tas ir tāds viens moments, kas varbūt psiholoģiski pamainās. Manā gadījumā nekas tāds baigi cits nemainījās. Nu, okei, tu vari atļauties drusku vairāk vai braucienus vai kaut kādus, nezinu, tur cilvēkus sev apkārt, kas tev uzlabo ikdienu, nezinu, treneri, pavāri un visādas tādas lietas. Bet tas ir, man šķiet, tas ir tāds, triviāls kaut kas. Tas nav nekas tāds super būtisks. Es teiktu, ka pie kaut kāda ienākuma līmeņa, kas ir pārsimts tūkstošu gadā, ja tu pelni vairāk, tas arī nevis tikai es teiktu, bet tas ir pierādīts zinātnieks, ka tev nekas dzīves kvalitāte būtiski nemainās. No, dzīves kvalitāte mainās no tā, vai tu pievērsi uzmanību veselībai, kādas tev ir attiecības, vai tas, ko tu dari, kaut vai tu pelni daudz naudu. A, ko tu darīji tajā dienā, kas notika? Zin kā, man nebija tāds, tā kā mēs pārdevām daļu no savas kompānijas Capitecam, tad mēs nopelnījām pirms tam. Mums bija arī vairāk gadi, kad mēs daudz pelnījām, bet tas nebija no daļu pārdošanas, bet tas bija vienkārši no, teiksim, dividendēm. Un līdz ar to tas man nebija tāds viens pirmais notikums, kad es daudz nopelnīju, un tas man kaut ko baigi mainīt dzīvē. Tas bija drīzāk tāds pa soļiem process, un es jau, varētu teikt, pieradu jau pie kaut kāda materiālā stāvokļa, Un tas nebija tā, ka tas darījums notika, un tad man viss mainījās dzīvē. Okay. Nu, varbūt tās, ja es līdz tam neko nebūtu pelnījis, tad tas būtu savādāk. Bet mana pieredze bija, ka tas bija pakāpeniski, un līdz ar to tāda izteikta tur miljonu nopelnīšana man neko tā izteikti nemainīja. No?
Tā okay. Es kaut kā varētu aprakstīt, jā. Okay. Tas ir konkrēts gadījums, kad tu ļoti daudz vienā, visu vienā brīdī nopelni, un līdz tam tev ir, es nezinu, līdz tam tu neesi nopelnījis kaut kādu 100 tūkstošu mēnesi, 100 tūkstošu gadā, ja tev ir pār 100 tūkstošu gadā ienākumi, un kaut kādu jau laiku, tur gadus pāris, un pēc tam tu nopelni kaut kādu 1,2 miljonus vai kaut vai 10, manā gadījumā, manā skatījumā, ja vien tev nav kaut kādas tur, nezinu, konkrētas nepiepildītas tur vēlmes vai arī, kā to nosaukt, kaut kādas tur kompleksi, kas tev ir jārealizē, tad skaidrs, ka tas tev uzlabo materiālu stāvokli, bet tādā piepildījuma ziņā tas neko nemēr. A citu vispār patērē pats mēnesī naudu savam izdzīvi? Nu, sev ģimenei. Līdz 50 tūkstošiem. Mēnesī, jā? 30 līdz 50 tūkstošiem. Jopsimis, man ir kur augt, vēl nezudot. Un nu, mēs esam arī ar čomiem runājuši par to, kurš cik iztērē. Un, nu, teiksim, viens tūs draugs saka, ka viņš tērē, tur, nezinu, 5-6 tūkstoši mēnesī, kas man liekas absolūti smieklīgi, tāpēc, ka es redzu, kāds ir viņa lifestyles, bet viņš tajā skaita kaut kādas acīm redzamas lietas, un aizgājis veikalu nopirkt kaut ko, tā vot ir izmaksas. Tas, ka tu nopirkt, tur, nezinu, moci, Tas tā kā neskaitās, nu tas jau ir kaut kas cits, vai tur kaut kāds ceļojums viens, tas arī īsti tā kā neskaitās. Līdz ar to es zinu diezgan precīzi, tāpēc, ka es savu personīgo, nezinu, finanšu stāvokli uzskaitu tāpat kā kompānija. Grāmatvedis, kas seko līdzi un kādi, skatās, kādi ir aktīvi, kādi ir pasīvi, naudas plūsma, vai tas, ko es nopelnu, vai reāli ienāk manā kontā, vai tas skaitās kā aktīvs un tālāk tā joprojām. Līdz ar to tas ir, zin kā, tas arī tāds moments, kā katrs to vispār definē. Un kā uz to skatās. Bet kur tu iztērē tik daudz laika, reāli? Piemēram, nu, man ir bijuši rekordi mēnesi arī kaut 10-15, un likās, būs tu tur maudzi žolska. Nu, paim, voltā man aizie kaut štuka 500, likās, tas bija kosmos, bet jau voltā. Labi, tātad ceļojumi, pats dārgākais. Es teiktu, ka izmaksu dārgākā kategorija būs ceļojumi. Labs ceļojums, pieņemsim, ja tu brauc ar ģimeni, it sevišķi jaunais gads, maksā 20, 30, 40 tūkstoši. Ne uz vienu tusiņu, right? Nu, tā kā, jā. Tas ir viens. Pieņemsim, es dzīvoju ar ģimeni šogad, februāris, mārts, aprīlis, Dienvidāfrikā, Cape Townā. Tur ir lēti, ne? Tur ir viss diezgan lēti, bet pirmkārt aizlidot ar biznesa klasē, tas maksā, precīzi neatceros, kad 15 tūkstoši. Jā, tas daudz. Un īrēt māju, kas bija liels pārsteigums, tur maksā ļoti dārgi. Tas nav vispār nekāds tā kā lētā Āfrikas valsts, kur viss ir super lēti, tur īrēt labu māju, ir tikpat dārgi, cik Eiropā, nepārspīlējot kaut ko labu dabūt, tas maksā 20 līdz 30 tūkstoši mēnesī. Ja tu 3 mēnešus tur grib dzīvot, cik tas ir? Tas ir 90 tūkstoši. Plus biļetes, plus nezinu, dzīvošana tā tālāk, tu jau iztērē 100 pāris tūkstoši. Citu ēdienā patīk. Tie ir 8000 vidē mēnesī. Un tas ir daudz. Tas ir daudz. Lūdzu, tev jau un tas, tas ir viens tā kā brauciens. Ja tu brauc regulāri, tad mēs jau runājam par kaut kādiem, nu labi, tas bija izņēmums, tas bija garš brauciens un tā tālāk, bet ja tu brauc, nezinu, reizi mēnesī, un skaidrs, ka ne katrs brauciens tik dārgs, absolūti nē, bet kopumā tur sasumējās ļoti viegli, tur 10 000, 100, 200 tūkstošu gadā mierīgi. Nu, tā kā. A citu ēdienā iztērē? Nē, vat nē, esmu nu, skaitījis. Mēs, diemžēl, paši sievu negatavoju, es negatavoju, mēs pasūtam voltā vai ejam uz restorāniem. Tagad mums ir mērķis kaut kādu dabūt cilvēku, kas gatavo. Daudz mums regulāri, jo visu laiku restorānu sūdīt, tas ir bišķiņ čakars. Nē, nekādu reizi jādomā. Tūkstoši, nu, jā, nu es teiktu 3 līdz 5 tūkstoši mēnesī, gan jau tāpatās. Un kad reizi jādomā, ko tu ēd, right? Kad reizi jādomā, labāk tas šefs, tas Viss intīmākos jautājums, tu esi izgaismojis pirmajos. Nē, nē, mēs tūsēt, es tūsēt. Divās minūtēs. Man ir rītīgi svarīgs jautājums, respektīvi. Es gribu uzbūvēt uzņēmumu, kas tā ir 100 miljonu gadā. Ko man darīt? Kas ir svarīgākais, uz ko fokusēties, lai to reāli vispār varētu izdarīt? Ko nozīmē, kas tā ir 100 miljonu gadā, ko tu domā? Tas ir apgrozījums, tā ir tīrā peļņa, tā ir tava dividendžu ienākumu. Nu, vēl tas ir izaugs, es tipu uz apgrozījumu. Tur nav par apgrozījumu. Jā, uz apgrozījumu. Okay. Man nav mērķis par peļņu. Es gribu vienkārši grow bigger, more people. Man arī kādreiz bija tāds pats skatījums dzīvē. Okay. Galvenais ir top lines, augam, jā, ko un kad es nopelnīšu pohu izdomāšanu. Tagad man ir drusku savādāks skatījums. Jā, labi. Tātad, kā izaudzēt 100 miljonīgu apgrozījumu biznesu, nu, man tas izdevās. Nozare ir svarīga? Protams, ka nozare ir svarīga. Nozare ir kritiska, man liekas, nozare ir absolūti kritiska. Man vispār kopējais tāds mans viens no secinājumiem no manas, cik tur 14 gadu vai 12 gadu pieredzes biznesā ir, ka
veiksmes faktors, tāds, jā, veiksmes faktors spēlē, man tāds, dominējoši vispār lomu visā. Veiksmes faktors. Kas ietver veiksmes faktoru? Pareizā laikā, pareizā vietā, ar pareiziem cilvēkiem, pareizajā industrijā, uzsākt kaut ko un arī nepieļaut absolūti milzīgas kļūdas, kas tev tur noved kaut kādā pilnīgā bezceļā un tā tālāk. Kas tagad ir tādas top industrijas, kur tu redzi, kur ir iespēja to izdarīt? Ja, piemēram, man liekas uztaisīt kafejnīcu, no chance. Vienīgi, ja tu frančizē visu un mošu dafīgā vienības. Nu, es nezinu. Industrijas, viņas vienmēr ir bijušas ļoti daudz, viņas ir bezgalīgi. Nezinu, kripto, IT, internets, sales, whatever. YouTubes un tā tālāk, tā ir projām. Skaidrs, ka ir svarīga industrija, bet vairāk man tā liekas ir svarīgi, ka tu uz kaut ko nofokusējies, ka tu nemētājies apkārt pa dažādām lietām un ka tev nav 18 startup idejas un projektu, kur tu visus mēģini vienlīdz aktīvi realizēt. Līdz ar to es neteicu, nu, industrija skaidrs, ka ir svarīga, tu nevar iet, nezinu, tur mēģināt izdot grāmatas un tādējādi kļūt bagāts un, nezinu, 100 miljonu biznesu pacelt. Loģiski, ka man liekas, ir kaut kādas pašsaprotamas lietas, kas man liekas pašsaprotamas. Varbūt viņas priekš cilvēki, kas vispār ar biznesu nenodarbojas, nav pašsaprotamas. Man liekas pašsaprotam, ka tev ir jābūt labai industrijai, augošai, tādai, kur tu runā cilvēkiem, tas patīk, interesanti, ir pārliecība, tas ir kaut kas jauns, bet ne totāli inovatīvs, lai tu neesi pa priekšu laikam, lai tev ir kaut kādas, nu, iespējas to arī realizēt šobrīd, AI, ja, tur mākslīgais intelekts un vēl visādas citas. Tas šķiet pašsaprotami, ka tev ir jāskatās uz labām industrijām. Man arī šķiet pašsaprotami, kā izvēlēties labu industriju nav tik sarežģīti. Tu Google'ā var redzēt, nezinu, atsaucas par kaut kādu biznesu, kas tajā industrijā ir. Tu var redzēt ļoti daudz dažādus datus no open source'iem par kompānijām, kas ir vai nu veiksmīgas, vai augošas, vai kuras ļoti daudz piesaist finansējumu konkrētās industrijās. Un tas tev visu liek saprast, ka kāda industrija ir tā vērta, lai viņai pavadītu, lai viņai veltītu enerģiju. Tas ir viens. Vēl, kas man liekas pašsaprotami, atgriežoties pie tā, ka lielu daļu man tā liekas nosaka veiksme, ir skaidrs, ka, lai tu būtu tāds cilvēks, kas var uzbūvēt 100 miljonīgu biznesu, tev ir jābūt super smagi strādājušam, fokusētam, inteliģentam, visdrīzāk ar vai no labām komunikācijas spējām, vai organizatoriskām spējām, vai salikumu no tā visa. Tas viss ir tā kā must have, vispār par to neiet runa. Ja tu esi kompleksains, nespējīgs, neinteresēts, nemotivēts, tev nav entuziasms, tu lietām netici un tā tālāk, tu esi lūzeris un tu nekad neko tādu neizdarīs. Ja? Vienalga, cik labā industrijā, cik labā laikā, nu, vai ka tu nāc no bagātas ģimenes un tā tālāk. Tas viss ir tā kā entry tickets, lai vispār mēs par to runātu. Ja? Un tev visas tās lietas ir, nenoliedzam. Ja? Tu labi komunicē, tu spēj veidot komandu, tu saproti, ka ir jāfokusējies uz finansēm. Nu, visas package ir. Ja? Manā nav 100. Vēl nav simts, bet tu līdz tam tiks, es esmu pārliecināts, ja vien tu vēl pēc 5 un 10 gadiem to pašu gribēs, varbūt tās tev mainīsies kaut kādu uzskatu sistēmu vai vērtību sistēmu, un tev varbūt tās liksies, ka tie 100 miljoni, nu, īstenībā nav pats galvenais dzīvē. Un tāpēc es teiktu, ir lietas, kas ir vienkārši pašsaprotamas must have, tas ir ieejas biļeti, lai vispār mēs par to runātu. Un tad, kad mēs to saprotam, ok, tev ir jābūt ļoti spējīgam, intelektuālam, ambiciozam, motivētam to darīt, viens, tu esi izvēlējies laba nozara, tavā gadījumā tā ir ļoti perspektīva nozara, scalings varbūt viņā ir grūts, bet tev ir diezgan liels cash, nu, tā kā revenue generations, tev ir labs margins, tev nav konstanti jāpiesaist naudu no malas, tādējā jādod visu equity, ja, jo es pieņemu, ka tu esi viens, kas ir super. Līdz ar to tie visi ir labi faktori jau uzreiz. Jātājums ir pietiekoši ilgi fokusēties uz to vienu lietu, nemētāties apkārt, un beigās jau tas notiek, no, agri vai vēl. No, es tev nevaru pateikt tieši precīzi, tur es nezinu, manā gadījumā mums bija labs laiks, laba nozara, laba komanda, kas sākotnēji bija es un mans biznesa partners Dāvis, kur mūsu iemaņas un skatījums uz lietām ir ļoti atšķirīgs, bet līdz ar to arī labi strādā kopā. Un laba nozara labā laikā. Ja? Un mēs viņu varējām nocestēt Latvijā,
Un tas biznesa modelis bija tāds, kur tu vari skeilot un piemērot arī citās valstīs ārzemēs, kas, protams, ir ļoti svarīgi. Ja tu sāc Latvijā biznesu, tev ir jāspēj ar to biznesu nodarboties ārzemēs. Latvijā tu nevar pacelt lielu biznesu, ja vien mēs nerunājam par politi saistīto kaut kādu tur valsts pasūtījumiem vai kaut kādu tādu šņāgu tautālāko. Jā, man arī nāk prātā tas, ko Warren Buffett teica, ka viņam nu, kā, ļoti svarīgi, kādā laivā tu esi, ne cik smagi tu tur airē. Jā. Un vēl jau var nāk nu, tieši prātā. Tā. Viņš ir ļoti labs visā, kas ir saistīts ar domāt par to, lai nebūtu pārāk liels barjeras, lai tu pēc iespējas vienkāršāku ceļu izvēlētos atbilstoši savām iemaņām. Tā kā tas ir tāds nu, super būtisks punkts. Es jautātu pretjautājumu, kāpēc tieši 100 miljoni, kāpēc tieši 100 miljoni apgrozījums, nu, tas ir tāds kā... Gamification, tāds mērķis tev? Vai, nu? Ne, nu kā, es gribu būt prezidents vēlāk. Tam man vajag uzbūvēt bizīti, okay, lai es varētu būt prezidents. Valsts prezidents? Bet es sam. Kāpēc tu gribi būt valsts prezidents? Es gribētu. Kāpēc? Jautājums, kāpēc? Būtu stilīgi, man liekas, ne? Tā nav nopietna atbilde. Tas... Man tev arī bija jautājums, tas pats. Okay. Vai, vai es gribu būt prezidents? Jā, nē, es negribu. Negribu būt? Nē, es neesmu prezidenta tips. Prasies, man ir tetvējumi, es lamājos un tā tālāk. Man nav tetvējumi, es arī lamājos. Man nav vēl. Ne, nu kā forši varētu būt? Varētu reāli liekas, ka tai pozīcijā ir kaut kāds spēks kaut ko mainīt. Prezidentam? Nav tā. Blē, nu, pasties uz likumdošanu. Prezidenta likuma, teiksim, likumiskā vara ir ļoti ierobežota. Viņam ir kaut kādi, kā saka, levers, nezinu, lietas, ko viņš var kustināt, bet viņi ir ļoti ierobežota. Kā premjerministra tev ir, es domāju, lielāks. Es neesmu eksperts Latvijas tieši tur politiskajā likumdošanā, bet es ļoti tiešām, ja tavs jautājums ir kaut ko ietekmēt, kāpēc tu gribi kaut ko ietekmēt? Varbūt ir cits, es domāju, ir citas pozīcijas, kur tu vari daudz lielāku ietekmi uz Latviju vai uz sabiedrību atstāt, nevis būdams prezidents. Un ja, lai tu būtu par prezidentu, tev taču nevajag 100 miljonus. Parādi vienu prezidentu, kurš ir Latvijā uztaisījis biznesu, kurā ir 100 miljoni. Nav tāda prezidenta. Viņi visi ir profesionāli politiķi. Ja? Es neesmu eksperts, es varbūt jaucu. Līdz ar to es neticu pirmkārt tavai motivācijai. Nu, Tad... Varbūt arī nē. Ne, nu kā, man likās, tev vajag, es kā domāju no malas, es gribētu, zini kādu prezidentu, es gribētu, ot, Ulpilans, kad bija, ot, es viņu gribētu, lai okay. Viņš ir. Man viņš patīk, man liekas, zaibīs. Tāpēc, ka viņš ir uzņēmējs. Tāpēc viņš ir uzņēmējs, es gribu Labi. Tādu redzēt, nu, man liekas. Un kāpēc vispār par prezidentu, tāpēc, ka tu gribi ietekmēt lietas uz labo pusi? Labi, mēs varam neanalizēt tevi. Tas ir egoisms, es vienkārši gribētu, tas prikols tāds. Tāpat kā kāpēc ir to 100 miljonus, gribu vienkārši dahuja naudu, lai man ir. Nu tā ir, godu vārds, tas jau nav, kurš tu slēpš. Nē, ir forši, ka ir dahuja nauda. Es piedāvātu vienkārši varbūt drusku vairāk laika veltīt, lai saprastu savas patiesās motivācijas, un varbūt tad tev arī radīsies vieglāk atbildes par to, kā tikt līdz 100 miljoniem, vai vispār tur vajag tikt. Un varbūt tu tur tiksi bez baigās tādas... ļoti apzināts un strikts plānošanas. Un es nesaku, ka tā ir un ka tā ir pareizā formula. Es vienkārši piedāvāju no savas pieredzes uzdot jautājumus par savām motivācijām, kāpēc skatīties uz lietām, kas ir notikušas tev pagātnē, kas tev ir strādājis par labu, kas tev nav strādājis par labu, kur tev dzīvē ir izmaiņas bijušas uz labo pusi, neskatoties uz to, ko tu esi nodomājis. Mm-hmm. Varbūt tās tu uzbūvēsi 100 miljonus, būs bred nožēlojums, būs mm-hmm. izšķīries pie slikts. Es vienkārši nu, trivializēju. Un es absolūti neapstrīdu, ka tas ir labs mērķis, tas viss ir super un fantastiski, un reti, kuram cilvēkam tāda ir, tā kā tas viss ir fantastiski. Es vienkārši piedāju tev, jo tu esi pietiekuši spējīgs ja, un pieredzējis pavadīt daudz laiku priekš tā, lai izanalizētu savas motivācijas un no kurienes viņas rodās. Ja, tas man liekas vērtīgi, jo tur tu vari atrast daudz atbildes, kas ir vispār jēgpilnas daudz vairāk nekā tīra naudas pelnīšana. Nu. A kāds tev bija mērķis, kad tu sāki? Tev bija mērķis? Viss tas pats. Es gribēju pats. Pierādīt, ka es esmu viskrūtākais. Man Jā. Bija mazvērtības komplekss, un joprojām, protams, ir. Es esmu jaunākais bērns ģimenē. Man ir divi vecāki brāļi, vecāka māsa. Un es esmu bijis audz ģimenē, kur, teiksim, panākumi ir veids, kā tu vari būt labs bērns ja, vai cilvēks. Un es pateicīgs saviem vecākiem. Par to, kā viņi man audzināja, bet tam ir kaut kāda seks, kad es vienmēr gribu salīdzināties, man jābūt labākam, nekad nav pietiekoši un tā tālāk un tā joprojām. Un cilvēki, kuri
ir ar tādu, nezinu, psiholoģisko profilu, viņi, man šķiet, visi ir diezgan līdzīgi, it sevišķi, es paskatos vecumā no 20 līdz 30 gadiem, viņiem vajag ātrāk, labāk, lielāk tur haslot, pierādīt, un tas ir, nu, cik es redzu, vienmēr diezgan izteikts un vienveidīgs tāds uzvedības un domāšanas modelis. Un to, protams, visu definē tavi bērnības kompleksi, izpratni par to, kas ir svarīgs, savs vērtības trūkums, pašvērtības kaut kāds trūkums un tā tālāk. Un, kas, protams, ir labi, ka tu tās lietas sasniedz, un cerams, ka tu viņas sasniedz pietiekoši laicīgi, lai tu varētu sākt vispār izaicināt visas tās savas idejas, uzstādījumus, principus un viedokļus, jo tad, kad tu tās lietas sasniedz, tu saproti, tā, ok, labi, es esmu nopelnījis miljonu, man ir 100 miljonīgi kompānija, man tas viss kādreiz likās pilnīgi nereāli un nesasniedzam, līdz tas notika. Un tas notika, protams, neatlaidīga darba rezultātā un viss tas. Bet tad tu saproti, ka tas jau nu, nav tā kā dzīves piepildījums pašā pamatā, ka dzīve ir daudz vairāk lietu, ka ir daudz citu cilvēku, kuriem arī ir 100 miljonu vairāk un miljardi, un tu viņus reāli sāc satikt, un tu saproti, ok, fuck, bet es ar tādiem panākumiem, tas arī nekas īpaši nav īstenībā. Un vai tiešām atbilde, tad ir man ir 36 gadi, vai tiešām atbilde ir uzstādīt nākošo mērķi, kas ir miljards vai 500 miljoni, un tad pist nākojiet nākošos 20 gadus, lai to sasniegtu, un tad es būšu točnā tā vērts, lai būtu prezidents, un tad man dzīve būs izdosies. Ja es joprojām tā domāju, tad es neko neesmu iemācījies. Ja? Tā es skatos. Un es nesaku, ka es to visu jau saprotu, es tev tikai izgaismoju savu domu gājienu attiecībā uz visu, kas ir saistīts ar tādu success mentality un high performance mentality, kas ir fantastiski un es to vispār nenoliedzu. Un es tajā dzīvoju, tas ir man raksturīgi un tā tālāk. Es vienkārši piedāvāju padomāt, kas tur vēl ir un vēl jau vairāk tiklīdz tu tiešām izpildīsi to savu 100 miljonu mērķi un līdzīgus mērķus, tev vienkārši būs jautājums, kas tālāk. Tas bija, nu, tas ir viss. Ok, man ir 30, vienalga, cik tev gadi būs. Es esmu to dabūjis gatavu. Un tā kā tas ir viss. Tev taču vēl ir daudz laika, ko nodzīvot. Un tu var izdarīt daudz vēl interesantas lietas un piedzīvot, kas nav saistīts ar naudas pelnīšanu. Tā kā, jā. Ne, tā man arī bija. Es visu jau tad atceros, es vienkārši pirms 4 gadiem man bija mērķis to tur raisīt 8 tūkstošus. Un tajā laikā likās arī tur 100 tūkstošus apgrozīt mēnesī, kas kosmos. Tagad tas ir, tas liekas vispār nekas, jo es arī tā kā tev salīdzinu sevi ar citiem, yeah. kas taisa 3-4 miljonus mēnesi, man tāds, I'm nothing, bro, this is like, I'm not, nu tagad tev, līdzīgs pats. Es, un manā gadījumā man tas nepāriet, un es domāju, ka tas arī nekad nepāries, jo tā ir būtiska daļa no manas personības, un tas ir okay. Vienkārši kādreiz es biju pilnībā ar to pārņemts, tāda salīdzināšanās mērķu nospraušana, kā vispār veids, kā dzīvot, bija vienīgā formula, pēc kuras es mācēju organizēt savu ikdienu un attiecīgi savus prioritātes. Bet mērķu nospraušana un mērķu sasniegšana nav vienīgais, kas šajā mums tur limitētajā laikā uz zemes ir pieejama. A, kas tad ir jādara? A, uz ko tu fokusēties? Nu, piemēram, es nezinu, man arī patīk, nu, tas, ko tu teici, ceļot, man patīk video spēles spēlēm, PlayStation spēlēm, Guide Spider-Man jauno spēlē. Jā. Ko tu vēl dari? Ko tu vēl darīt? Nu, es domāju, ģimene, tas ir vēl tāds būtisks nu, jā, moments ar bērniem, kur tu vari sevi veltīt realizēt un daudz ko iemācīties, kaut kāds garīgais ceļš attīstīšanās, un lai neizklausītos pārāk nekonkrēts, es šeit domāju vienkārši uzdot kaut kādus jautājumus par nāvi, par lietām, kas ir svarīgas bez materiālām un tā tālāk. Un uzdot jautājums, kāpēc mums visiem šeit paaudzei un rietumos dzimušajiem nauda panākumi un tās lietas ir tik svarīgas. Tas viss nāk no kultūras arī. Nu, tas viss reāli nāk no kultūras. Ja? Jā, citur viss nāk svarīgi. Un tu beigās, tu saproti, tu esi nekas vairāk kā kaut kāda skudriņa, kur kontrolē kultūru vēsturisks konteksts, un tu vienkārši skrien un izpildi to, ko jau visi daudz citi ir izpildījuši, un tev nav nekādu ordinālu domu, uzstādījumu un vēlmju. Un, un ja tu vari līdz tam aizdomāties, tas jau ir vērtīgi, pats par sevīm kaut kāds tāds, teiksim, doma gājiens jau ir vērtīgs. Šādas lietas, vai tas ir garīgums, vai tas ir iespēja aizdomāties
un skatīties uz citām lietām, ne tām, pie kā tu esi pievērs uzmanību tur pēdējos 20 gadus. Un tas ir kaut kāds explorations, kā to nosaukt, izpēte citos virzienos. Izpēte citos virzienos, un to virzienu ir bezglīgi daudz, un es nesaku, ka tev vajag nopelnīt kaut kādu naudu vai izpildīt pirmos lielos dzīves mērķus, materiālos vai profesionālos, un tad tev jākļūst par mūku, tas nav tas mans message. Tas message ir, ka bez tiem jautājumiem, kurus tu sāki uzdot, cik es pelnu, cik man ienākumi, tur 100 miljonu kompāniju kā uzbūvēt un tā tālāk, bez tiem ir vēl ļoti daudz kā interesanta un ļoti piepildoša un ļoti sarežģīta un arī, teiksim, neskaidra un neparasta. Un skaidrs, ka ir vērts tādām lietām pievērst uzmanību, tad, kad tu esi izgājis to pirmo posmu. Un tas pirmais posms, tu viņu šobrīd vēl eji, un tas pirmais posms, ka loģiski ir vecumā līdz apmēram pusmūžam. Ja? Tu nevar būt 22 gadīgs, nepierādījis sev profesionāli, neizveidojis un nenostiprinājis savu ego, tiešām autentiski uzdot tādu veidu jautājumus. Tu viņus var uzdot tā, ka tu esi izgājis kaut kādu dzīves posmu. Nu, es savā gadījumā esmu izgājis kaut kādu dzīves posmu, ja, kas bija nu, lielā mērā aprakstāms ar manu pirmo kompāniju, ar ko es ļoti identificējos personīgi. Ja, un līdz ar to viss, kas tur notika, man bija šausmīgi svarīgi, es par visu pārdzīvoju un tā tālāk. To iziedams tu vari sākt, kā saka, autentiski patiesi sākt uzdot tādus jautājumus par savu dzīvi un par realitāti. Ja? Ja es būtu 22 gados, es klausītos sevi, es domāju, jā, nu super huņā, bet vai man ir jāmēģina tālāk naudu piesaistīt. Vai arī, ja es kaut ko šādu runātu, tas būtu kaut kāds atreferējums no grāmatas, kuras mēģinātu izklausīties gudri. Ja? Tagad es tiešām, tās lietas, ko es saku, tas man ir svarīgi, tas ir kaut kas tāds, pie kā es pievēršu uzmanību, un tas nav saistīts ar naudu pelnīšanu. Un tas pilnībā neietekmē naudas pelnīšanu mēķu nospraušanu, tas nav tā, ka man, teiksim, biznesa vairs nav svarīgs, absolūti ne, un tā arī bija viena no lietām, kas man kādreiz likās tāda kā problemātiska, ka ja es novirzīšu savu fokusu, enerģiju, intereses uz lietām, kas nav saistītas ar manu nākošo biznesu, apjoma pieaudzēšanu un tā tālāk, tad tas viss kaitēs manam biznesam. Mm. Un tas tā, protams, nav. Un arī dēļ tā, ka man ir komandas, man ir labi cilvēki apkārt un resursi citi, izņemot manu pašu darbspējas. Arī tas ir fakts. Bet tas viens otru netraucē, varbūt pat kaut kādā mērā papildina. Un varbūt ļauj tev redzēt, tā ka tu esi izgājis to posmu un kaut kādas lietas profesionāli sasniedzis, kuras tu esi ļoti vēlējies. Ļauj tev redzēt, ka viņas varbūt tās nav tik ļoti svarīgas, viņas nav tik absolūti centrālas vispār tavai eksistencei, ka tur ir vēl daudz kas cits. Un tad arī dzīvē parādās nu, vēl papildus tās, nezinu, kaut kāds krāsas notis, kaut kas tāds. Nav tā, ka tad, restī, tā kā, ja es pareizi saprotu, ka restī, tu sasniedz kaut kādu pirmo tur līmeni, kas tavā gadījumā bija tas lielais exits un kaut kāda tā lieta, un kad tu sāc fokusēties uz citām lietām, ka tu īstenībā savā īstajā experience, tad mēs varbūt nevēl tik daudz laiku nefokusējies. Es man liekas Warren Buffett, viņš tikai dar vienu lietu, viņš ir the best tad ir. Un es arī domāju par sevi, vai par tevi. Jā. Ja tu varbūt izplūst par daudz malā, tad tas ir varbūt. Labi, nu, tad pāris lietas par to, ko tu mīni. Warren Buffett konkrēti, es biju viņa absolūts fans lielākais no Latvijas. Es drīzāk biju izlasījis visu viņa grāmatas, lasījis visu viņa akcionāru vēstules. Es nezinu, vai tu esi to darījis vai nē. Un es domāju, ka viņa abrīno ļoti daudzi. Tajā pašā faktā, ka tu skaties uz kādu, un tas arī ir ļoti jauneklīgs, un es tā kā nekritizēju vai nenoniecinu no kādā veidā šo te piemēru. Ja? Jo es saku par Warren Buffett, mēs varam runāt stundām, es ļoti daudz par viņu zinu un tā tālāk, un tas bija milzīgs tāds elks, un viņš tiešām ir ar to reputāciju. A kurš Latvijā ir līdzīgs viņam? Ir kāds tāds? Latvijā? Ir te Latvijā kāds, uz ko tu tās ho? Kā uzņēmējiem? Varbūt ir, bet es teiktu drīzāk tā. Tad, kad es biju vecumā, kad es skatījos uz uzņēmējiem ar tādu pilnīgāko abrīnu un šķita, ka viņiem ir nu, kaut kas tāds, kas man vispār nav, ka viņi ir kaut kāda piedestāla, nu, tad es skatījos uz, tur, pieņemsim, Warren Buffett. Mm-hmm. Tagad es esmu drusku nobriedis,
Un līdz ar to es vispār neskatos it sevišķi uz uzņēmējiem, kas ir lauciņš, kur es labi saprotu un zinu, es ar tādām acīm vairs, es ar tādu konceptu vairs tik ļoti neskatos. Mm. Ja, es saprotu, ir laiks, vieta, kādam paveicās, kādam ir kaut kāda talanta doti vairāk kā citiem, un tas ir kaut kāds apstākļu kopums. Vairāk nekā tikai smags darbs, mērtiecība, un tad es to visu varu sasniegt. Anyway, atgriežoties pie Warren Buffett, Tas man liekas moments, kas ir jāpadomā, ir, kāpēc vispār izmantot kādu citu cilvēku. Pirmkārt, kur tu nekad saticis neesi dzīvē, viņš ir viens no slavenākajiem pasaules uzņēmējiem, par kuru ir izveidots, arī visdrīzāk rūpīgi izveidots priekšstats par to, kāds viņš ir. Nu, mēs realitātē nezinām, kāds ir Warren Buffett. Jā, viņš varbūt totāls gnojnīs pidres, ja tu ar viņu parunākā ar cilvēku. Iespējams, es to, nu, podkasta prikalam vienkārši padaru, kā saka, rupjākiem vārdiem nekā to vajag, bet nevajadzētu skatīties uz cilvēkiem, kurus tu vispār nezini, neesi sastapies un par kuriem ir nu, daudz informācijas mēdījos, kā uz piemēriem, pēc kuriem tur ļoti modelēt sevi. Nu, tev ir pilnīgi tu esi citā laikā, tu nekad nebūsi tik bagāts, nu, aizmirstam, es nekad nebūšu tik bagāts, it's not gonna fucking happen. Nu, skatīsimies statistiski, ja. Es arī kādreiz domāju, jā, tas ir iespējams, vai man ir arī jaunieši, kas nāk un piedāvā savas idejas, dažreiz prasa naudu, un viņi salīdzina sevi un daudz cits ar Elonu Masku, kas ir tagad numur viens, ja, pasaules biznesa taikuns, ja. Un šis tas salīdzinājums vienkārši saknē norāda, ka tu esi, nu, nenobriedzis. Nu, kā tu vari salīdzināt sevi ar kaut kādu tur absolūtāko ģēniju, kurš ir 90. Gadu beigās 2000. Gados bijis Silīcija ielajā, nopelnījis 200 miljonus 20 gados, un ne jau tāpēc, ka viņš ir tur tiešām tikai un vienīgi tik ģeniāls un tik labi strādājis. Tā ir apstākļu kopums un sakritība, kas ir novedus pie vienas lietas, tad pie nākošās, un tu sevi salīdzini, jā, es arī pietiekoši daudz strādāšu, nezinu, aizbraukšu uz Ameriku un pārdošu savu kompāniju, tad man būs iespēja būt tā kā Elonam Maskam. Nu, tas ir saknē, tas ir vienkārši nenobrieduši cilvēka skatījums uz lietām. Tu esi unikāls, tev ir savs ceļš, tu esi Latvijā, tas uzreiz daudz ko definē. Un līdz ar to pat veikt tādu salīdzinājumu, man liekas, ir nu, drusku nevietā. Vai arī tev jāsaprot tas konteksts, ok, es varu salīdzināt, bet tur ir tik daudz nu, citi aspekti, kas to salīdzinā, viņi padara tikai tādu kā simbolisku. Tas ir tāds labs simbols reputācijai, bagātībai, neatlaidībai, fokusam uz vienu lietu un tā tālāk. Tas ir simbols. Tā nav reāla persona. Tāds Warren Buffett, priekš mums tā nav reāla persona. Ja? Es to pašu domāju par tevi. Ja es skatos, piemēram, uz tur Hormozīju, ko varbūt, nu, pieļauju, ka daļa skatītāji, kas skatās langu, saprot, zin. Es jau skatos, varbūt, kuģi par Džeks, tur kaut kāds portfolio kampānijas, kas ir viņā daļās, kaut ko taisa, tur 100-200. Un es skatos tevi, un tur ir Latvijas Džeks. Yeah. That's the same, basically. Yeah. Yeah. Nu jā, tā kā tu cipru ziņā, like the same, right? Un tas tā kā liekas arī tāds, nu, ja, no kurienes ņem to informāciju, ar kuru tikties, jo es arī pie tevi biju pirms 4 gadiem vai 5 gadiem. Nu, pie menedžmenta, jā. Pie tevi uz office. Jā. Es biju atgādās atceros. Es atceros, ka es gāju pie tevi, man bija tāds. Es vēl pravam tā gribu, lai man ir tāds office. Jā. Tas bija pie bitē pretī. Tas bija bitē, jā, mēs esam izaugšies vārām. Jā, tu es atceros, un es atceros, ka es redzēju, ka tur daudz cilvēku, man tur uzgaida amata telpa, tur sekretāri pienāk, tur jāgaida, un tāpēc tev stīk. Nu, tas jau tev ir man tā liekas, superīgi, ka ir tādas lietas, kas tā fascinē. Jā. Un es domāju, ka tam ir milzīga vērtība, jo tas tev uztur motivētu un iedvesmotu. Nu, jā, tiešām, ka tu redzi, jā, what's jā, possible. Es jau redzēju, ka var tā. Jā. No. Tā mana problēma ir, kas man bija, un tā varbūt pilnīgi citiem cilvēkiem savādāk, ir, ka tās vienas sajūtas ir, ka tu esi motivēts, iedvesmots un viss tās pozitīvās. Un otrs spektrs ir visas negatīvās lietas, ka man tā vēl nav, es neesmu pietiekoši labs, vai man tas var izdoties, viņam jau tur ir viss vieglāk vai savādāk, un atklāt skatoties, ja tu izanalizē to savu tā kā, sajūtu spektru un domu gājienu, manā gadījumā tās labās lietas vienmēr ir ļoti robežojušās ar visām tām pārējām sliktajām lietām, kas nāk no kompleksiem, no nepārliecības par sevi, no vērtības, pašvērtības trūkuma un tā tālāk. Tas, ko nu, es mēģinu darīt ir tām sliktajām lietām, viņas pēc iespējas samazināt, un pieņemsim, ja ir piemērs, kur man ir iespēja tikties ar kādu cilvēku, kas ir tur. Way above. Jā, way above. Un tad
to izmanto tiešām kā, kā pozitīvu foršu pieredzi, nevis kā kārtēju iemeslu sevi noniecināt vai kaut kā reducēt. Ja? Un, un tā ir mana, nu, mana personīga specifiska lieta, es nezinu, vai tas ir tā visiem, bet, nu, jo es esmu pieaudzis vairāk un kaut kādas lietas redzējis, jo es mēģinu vairāk kontrolēt un samazināt to negatīvo sajūtu apjomu. Ja, tā vienmēr ir. Man, bet vismaz man bija tāds laba pieredze, ka es pirmo reizi atbraucu Ameriku, bija tāds pasākums pie viena no cilvēkiem, kā es mācījos, un tur atnāca tāds mazs džeks, nu tā kā šitika augsts. Mm-hmm. Un es tāds, bļā, tas ir tas džeks, kas taisa 3 ēmus mēnesī, ar to pašu biziju, ko es, es domāju, bļā, tas mazais to var, vai es kāpēc nevaru. Jā, un tas tā kā realitātes šoks man bija. Jā, tā kā tāds, un es domāju, vispār tie braucieni uz Ameriku arī man tas bija tāds vesels, mērķis dzīvē, un tas bija tas posms 20 līdz 30 gadus, ko es tagad atskatos, es ļoti daudz aktīvi gāju uz mērķiem, tāds mērķis iemācīties tur publiski runāt, nezinu, video, konferences, biznes, nopelnīt, aizbraukt uz Ameriku pirmo reizi, ja? Aizbraukt uz Silīciju ielai, apsīties visām tā kompānijām, un tu tur aizbrauc un redzi, un tad tev tā distance arī ļoti samazinās, un kaut kāda pārliecība, ka viens, ka tu arī to vari pieaug, un otrs, nu, pašvērtība kaut kā nostabilizēs, tagad līdzīgi tas, ko tu teici. A kas tev pat vispār ir uzņēmējdarbība? Komandas vākšana un veidošana. Mm-hmm. Es domāju, ka tas ir viens no pašiem galvenajiem momentiem uzņēmējdarbībā, atšķirībā no tā, ka tu esi, nezinu, tur investors vai kāda cita tipa operators, kurš nopelna daudz naudu, mm-hmm. bet, bet tieši uzņēmējdarbība, tas ir darbs ar cilvēkiem pašā pamatā, man liekas. Riska uzņemšanās, kas nozīmē, un ko nozīmē risks, tas es tā vienkāršot uz spēt sadzīvot ar neziņu un nezināmo, un joprojām pieņemt lēmumus un, un rīkoties. Ja, tas ir manā skatījumā tas, ko varētu uzņēmēt darbības kontekstā aprakstīt kā risks. Tas ir otrs, jo ļoti daudz cilvēku tieši to nevar izdarīt. Kaut ko darīt, es nezinu, kāds būs nu, eksperimentēšana, ja? Principā citiem vārdiem sakot eksperimentēšana, spēja eksperimentēt un būt komfortā un mierā ar to, un ka tas tev patīk. Es domāju, ka tas ir otrs liels faktors, un trešais, es nezinu, daudz kas cits, kas varbūt vienu uzņēmēju ašķir no cita, kas ir varbūt produktu fokus vai cits ir labāks komunikācijā, un es teiktu, jā, varbūt trešais ir tāds kā apvienojums daudz dažādām iemaņām, nevis, ka tu esi totāls eksperts vienā lietā. Man liekas, visi veiksmīgi uzņēmēji, ar ko tu paskaties, viņi visi labi spēj būvēt komandas. Viņiem ir kaut kāds skillsets, kas, kas pieskarās dažādām jomām. Viņi var gan labi runāt, ir diezgan efektīvi komunikātori, viņi spēj skaitļus, teiksim, redzēt cauri, viņi domā par izmaksām, viņi domā par to, kā lietas izdarīt vienkārši un ātri. Ja, un tas ir kaut kāds skillsets ar, nezinu, pāris lietām, kas tev vienā cilvēkā sakrīt, un tad tas ir vairāk kā uzņēmējs. A kā tev bija, varbūt, tas process tam Cream Finance no 0 apgrozījums līdz 100 M? Pirms manā gadā man pirmais gads ap 100 tūsošiem, otrais gads ap 300, trešais gads ap 500, ceturtais gads, nē, trešais gads 850, un šogad būs viens komats something. A kāds, jums, kāds tev bija tas process? Oji, es atcerētos tagad. A cik daudz gadu ir Cream Finance tāķi jau? Mēs dibinājām oficiālu kompāniju 2010. Gadā, mājā. Nē, sorry, 1. aprīlī. Mēs dāvis laiku rēcam par to, kas bija 1. aprīlis, kā joks. Tātad kompānijai Cream Finance, kas tagad ir pārsaukt par Avafin, rebrandota ir, cik 14 gadi. A kā bija 1. gadi, neatceries? Tos pirmos divus, es, man grūti pateikt, arī bija kaut kādi pārsimts tūkstoši pa soļiem, bet mēs tādu kā tādu full-time fokusu uz to sākām 12. Gadā. 2010. Gadā mēs palaidām websaitu, tas bija mums tāds tests, eksperiments, kamēr mums pašiem, man bija darbs bankā, Dāvim bija savi citi projekti, un tad pusotru gadu laikā mēs saprotām, jā, ka tas ir tas, ar ko mēs esam gatavi nodarboties. Lai gan no sākuma jau arī bija tāds nodoms un cerība, bet pagāja kaut kāds laiks, kad mēs to eksperimentu validējām, un es teiktu, ka 12. Gads bija sākums. Un es atceros, es tos pirmos gadus pa simtiem tūkstoši, es tev nemācēšu pateikt, es zinu, ka bija kaut kāds tur pusotras miljonas, tad mums bija 4, tad es atceros, bija gads, kurā mēs no 4 līdz 12 miljoniem izaugām,
Tas bija tāds crazy. Ko tas nozīmē? Tā ir nauda jums apgrozījums. Jā, tas ir izdod 1000 vai 500 eiro kredītu, tev atgriež 550 eiro, un tie 50 eiro ir tas, ko es saucu par apgrozījumu. Ups. Okay, tā kā, ja mēs skaitam tādā e-komercijas kontekstā, pieņemsim 100 miljonu apgrozījumus šogad, 23. Gadā, ja mēs skatāmies to naudu, ko mēs esam izdevuši, tad tur būs, nu nezinu, tur 600 miljonu apgrozījumus. Jā, es sapratu. Jā, bet, nu, bet tā ekvivalentais salīdzinājums ir, ir gross merchandise value GMV, tas, kas iziet cauri tavai platformai, un tad tev paliek tava komisija. Un tad jūs mēs skaitam tikai komisija. Jā. No četras, jo, nu, tā rēķina, tu nevari rēķināt savādāk, tāpēc, ka industrijas standarts ir tā rēķināt. Bankām vēl vispār ir net interest income, NII, kas ir, cik tu nopelnī komisijas izdodot kredītus un jebkur citi ienākumi no klientiem. Cik tev maksā depozīti un kredīti, un tad tas atlikums ir ķipa tavs revenue, net interest income, vai tāds kā net revenue, bet tas ir tur. A tev kā ne bankai, tev ir to cash visu laiku vajadzēja pašam, tad tu varētu dot viņu? Jā, tieši tā. Man visu laiku vajadzēja cash, un joprojām, teiksim, vajag, jo mēs esam balance sheet lender, tad mēs kreditējam, dodam kredītus paši no savas bilances, tad no savas kabatas. Savas kabatas. Jā, un tāpēc mana tāda darba specifika, ļoti ilgu laiku arī lielā mērā šobrīd ir saistīta tieši ar fundraising. Fundraising jebkurā formā. Sākumā fundraisings bija no nezinu, turīgiem investoriem privātpersonām, Krievi, Kazahi un tā tālāk, kas tagad ir non-grata. Un beigās līdz ar apjomu pieaugumu, tu, protams, sāc runāt vairāk ar institucionāliem investoriem, ar fondiem, ar specializētiem kredītu devējiem, parādzījumu izdošanu un tā tālāk. Tas spektrs ar instrumentiem, caur kuriem tu var piesaistīt finansējumu, viņš palielinās. Bet šim te biznesam puse, nu, es rūpi runāju, puse no panākumu faktora ir spēja fundraizot. Tas ir tas, kas... Ģenerēt naudu laiku aizdot. Jā. Aizdot vienmēr būs kam, bet vajag ģenerēt laiku aizdot. Jā. Okay. Un kā tu redzi šito, piemēram, kredītņemšanu vai no privātpersonām vai uzņēmumu? Jums abi ņem? Privātpersonas. Mums ir kaut kādi produkti dažās valstīs, kur mēs dodam uzņēmumiem, bet principā tas ir consumer lending. Bet no, kā tu redzi? Jo man, man liekas, kredīta tēma... Nu, divējādi var pasties. No vienas puses, man liekas, līdzīgi kā, piemēram, gambling industrija, kad it's kind of bad. Yeah. No otras puses, redz arī to, ka, piemēram, kā es izmantoju. Piemēram, izmantoju, man nebija nauda, bet es nopirku caur Citadel balans kredītu, lai nopirku sadarināšanās gadzenu. Ok. Un, tavs jautājums ir par to, kā es skatos uz morālu aspektu kreditēšanu? Jā. Es uz viņu paik, ja es uz viņu šausmīgi skatītu, es drīzāk tajā biznesā nebūtu. Bet es teiktu tā. Pirmkārt, mēs daram principā visu likumīgi un likumdošanas ietvaros un salīdzinot ar visādiem schēmotājiem, piesūcekņiem, parazītiem, kas ir kaut kādos valsts iepirkumos un tā tālāk, kas ir vienkārši beigās tie visi ir parazīti, kas kaut kādā mērā saknē pārkāp likumu. Es pat vispār neiedomājos par kaut kādu morālo kritizēšanu vai aspektu, tāpēc, ka mēs daram, mēs nodarbojamies ar likumīgu biznesu, caurspīdīgā veidā mēs maksājam nodokļus, mēs neskalojam PVN-us un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Līdz ar to tas jau ir viens moments, ja tu nodarbojies ar biznesu normālā veidā, tad ko tu vēl no manis gribi, lai es domāju par to, kā tur sirdis glāb? Nu, tā nav mana specifika. Nu, mana specifika ir onlines, un tā ir sanācis, ka es fokusēju uz kreditēšanu. Nu, tas ir mans know-how. Okay, tas ir viens. Tad mēs darām normālu biznesu likumīgā veidā. Tad tas jau ir diezgan, ja ne augsta latiņa, pietiekoši augsta latiņa, lai vispār kaut ko darītu. Tas ir viens. Otrs, ja mēs iedzināmies tiešām kaut kādā pievienotajā vērtībā sabiedrībai un salīdzinām kreditēšanu ar citiem biznesiem, pat sociālajiem mēdī, viņi rada atkarību. Ja? Mm. Ok, kredīti arī rada atkarību. Mm. Nezinu, šitie te salti, ja? Viņi rada ļoti lielu atkarību un ļoti sliktu veselībai. Ja mēs skatāmies uz cukurūdeņu ražotājiem, cukurs slikts veselībai. Nu tādējādi mēs varam moralizēt. Un Coca-Cola ir sliktāka nekā kreditēšana. Mēs kaut kādā mērā to varam pateikt. Svedbanka ir sliktāka nekā mūsu nebanku ātro kredītu uzņēmums, tāpēc, ka Svedbanka bieži vien apzināti noņem uzņēmējiem biznesu, tāpēc, ka viņi ir pārkāpuši kaut kādas kovenantas. Mēs nevienam neko neņemam nost. Nu, un tā mēs varam moralizēt, cik gribam. Tas ir tāds otrs aspekts.
Šitās bija labas atbildes, tad tu šitā bija jau daudz runājis. Kādreiz, tad, kad mēs Latvijā sākām, mums bija arī posms, tad, kad Latvijā ātros kredīt vēlnus gribēja piegriezt, tad mēs bijām jauni džeki, un tad nāca pie mums ar kamerām un prasīja panorāmas un vispārējie šādas te jautājumas. Tad es biju tā kā, nu jā, iemācies kaut kādas atbildes. Es ļoti sen man nebija kaut kas tāds jāatbild, bet saknē tas ir vienkārši, nu... That makes sense. Es tu notarpojies ar legālu biznesu. Ja salīdzini, un ja tu kaut ko zini sīkāk par, nezinu, par mobīliem telefoniem un elektriskajām mašīnām, viņu saknēs ir, kas ir baterijas, kas ir bateriju pamatā, litijs, ja? Kur iegūst litiju? Ganā, 80% pasaules litijas tiek iegūts ganā, es varbūt sajauc ne litijas, bet man tāds litija tā ora, viņi tiek iegūta ganā. Kur ir pāris milzīgas tās raktuves, kurā strādā tur, nezinu, no 3 līdz 10 gadu veci bērni un mirsti vienkārši viens pēc otru. Tad, ko mēs šeit runājam? Nu, tur tas, ja? Tā, es laikam daudz, ko nesaprotu. Nu, nē, vienkārši tas ir konkrēts piemērs. Es biju skatījies epizodu ar čali, kas to visu pēta. Un saknē, nu, visam kapitālismam un lielajām nozarēm ir briesmīgi blakus efekti. Kreditēšana, tas ir puķītis kaut kādas. Ja mēs runājam par, es nezinu, par naftu, gāzi un cik viņi piesārņo dabu, vai tās pašas elektriskās baterijas, kur, principā, pamat izēviela tiek iegūta veidā, kas nogalina mazus bērnus, tad kāda kreditēšana, par ko mēs šeit runājam? Cita pīķi bija Krim Finance cilvēki? 600. A, ko viņi visi dara? O, tas šito gribēja pārākāt. Liela daļa ir piedziņā. Zvanu uz telefoniem, tāpatās, ka ir call centri. Principā, kreditēšanas biznesa lielā mērā, ja mēs runājam par to operatīvo daļu, tas ir call centrs. Call center managements, attiecīgi, viss lietas, kvalitātes kontrols, KPIs, ieraksti un uzlabojumi, automatizācijas. Tas ir ļoti, kā saka, ikdienišs, garlaicīgs call center operations. Kā tev cilvēki? Kas tev cik? Es pabeigšu, tad ir, sorry, tad ir debt collections liela daļa. IT, nu arī pietiekoši liela daļa. Es no tiem 600 es vairs nemācēšu tev tur pateikt, tur procentuāli. Bet, jūs nu, sākāt divi, pareizi? Mēs sākām divi, protams. Mēs arī paši tur abi visu darījām sākumā. Paši zvanījām parādniekiem, paši skatījāmies Google un tā tālāk. Tā kā to mēs visi esam tam posmam izgājuši cauri, kur es negribu atgriezties nekad. Data collections, client service, kas ir... Deklēkšana otra puse, tātad cilvēki, kas pārdod kredītus, palīdz cilvēkiem saņemt kredītu, tik galā ar problēmām un tā tālāk, client service sauksim to tā, kas atkal ir call centrs pēc būtības. Bet pārdošana tie nodarbojas? Specifiski pārdošana, telesales mēs viņu saucam, kā kurā valstī, jā, ir tāda, kas ir fokusējušies uz pārdošanu, uz to, lai konvertētu klientu par, nu, par tādu, kas ir paņēmis kredītu, bet ar customer services vairāk domāju, tie, kas ir paņēmuši, un tad ir dažādi veidi problēmas, jautājumi un tā tālāk. Tā kā gan telesales, teiksim, un te ir specifika, ir valsts, kurās telesales strādā, ir valsts, kurā tas vispār ir no go. Latvijā strādā? Nestrādā, aizmirst vispār. Nē. Latvijā? Nē, neviens negrib, lai tev zvana kaut ko pārdod, nu, tu to māki, bet cevišķi ar kreditēšanu, tas nav kaut kas tāds, ko tu tur baigi eju un pārdod. Ir valstis, pieņemsim mums Jordāna, kurā mums ir cilvēki, kas iet pa ielām, sales aģenti un pārdod bez mazai uz ielām kredītus, un tas arī strādā. Jā, jā. Wow. Pamēģina Latvijā, brēģi, ar planšeti pieiet kaut kur brīvības ielām kādu un pārdod kredītu, bet nošals vienkārši. Nodirsīs un pasūtīs trīs mājas tālāk. Būk. Nu jā, es mārketings nu, nosacīt. Bet tev pašiem bija tās mājaslaps, kur cilvēki ied un dabū kredītu? Jā, jā. Tās tev piederēja? Nu, es... mūsu kompānija. Jā. Tā vajag kompānija, right? Jā. Un tās arī tu viņus uztaisi, right? Jā, jā. Nu, viss IT centrs, teiksim, ja mēs runājam par Avafin pirmo kompāniju, mums ir Austrijā. Mums, principā, lielākā daļa menedžmenta ir austrieši. Mums ir austriešu CEO, Patriks Koeks, austriešu CTO, austriešu CFO. Pārējie laikam ir poļi un latvieši. Līdz ar to mums ir tāds interesants miks. Nu, tur bija vēsturisks iemesls. Mēs nopirkām mazu kompāniju Austrijā, kas nodarbojas ar IT. Tā bija tā mūsu grupiņa, komandiņa, kas izveidoja mūsu IT nodrošinājumu. Pat cik maksāja tas uzņēmums? Mēs viņu, ja nemaldos, pa kaut kādiem 30 tūkstošiem nopirkām. Tas nebija īsti tāds buyout, tas bija acqui-hire saucamais, ka tu nosacīti samaksā īpašniekam, ka tu paņem viņu komandu. Tas bija, es šito tas arī tas. Domāju. Tas jau, mēs arī runājam vienreiz šito. Tas ir labākais veids, kur tev ir cilvēku. Jā. Tu jau pēc cilvēks, ne? Jā, jā. Nu, acqui-hire tas ir standarts. Tas jau ir, teiksim, silīts ielais standarta formula, kā tu, tad, kad tev ir kaut kāda liela platforma, ir
maza komanda, kas ir iznākusi klajā ar kaut kādu tur super labu fīču, tu viņu vienkārši nopērc. Un tā no jau komandu tu pērc? Jā, tu nopērc to komandu, jā, protams. Bet kas ir vajadzīgs, ot, piemēram, kas tev bija mainījies ot, no diviem cilvēkiem, lai tiktu, nezinu, līdz 100, tad 300, tad 600 cilvēku, man liekas, nereāli daudz cilvēku. Un tā liekas jau grūti 20 galā. Vai zini, kas ir interesanti, kad es par tiem jautājumiem es jau gadiem tā kā neesmu domājis, tāpēc, ka es tajā jau operēju pietiekoši ilgu laiku, man tas vispār neliekas tāds. Nu, teiksim, ja tu man jautāji šo jautājumu pirms 8 gadiem, man būtu tur vod tev pa soļiem, mēs tā. Tagad mums jau tie simtiem cilvēki tur šeit, nezinu, kopā kāda 800, mums varbūt 900 cilvēki būs drīz. Bet kas ir vajadzīgs, lai tā izdarītu? Vod, man interesē, kas ir vajadzīgs, lai tā izdarītu? Nu, komanda tev ir vajadzīga... Nu, vienkāršots mēģināšu pateikt. Tas ir sarežģīts jautājums, kuram ir ļoti neansēta un detalizēta atbilde. Atkarīgs no nozares, atkarīgs. Pirmkārt, nu, daudz cilvēku, tas nav labi, tas ir slikti. Cilvēks menedžment ir tā ir problēma, tās ir izmaksas, atlaišanas, pieņemšanas, restruktūrizācijas, zakšanas un viss pārējais, kas tajā visā ietilpst. Līdz ar to, tas tev ir fokus, nu, kā es jūtu, uz cilvēku skaitu, ka tas ir kaut kas, kas liecina par to, ka tev ir veiksmīgs biznes. Es tā jūtu. Pareizi? Nu, nevis tur mēlds. Jā. Un es vēl arī sakoju līdz tagad, cik ir ienākumi uz cilvēku. Jā, nu, es domāju, ka tas ir ļoti vērtīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Jā, ienākums cilvēku. Sās uzņēmiem tur 100 bet kā. Bet es vienkārši, man bija tieši tas pats, tā kā priekšsats, ka, ja tev ir daudz cilvēku kompānijā, tad tas ir labi. Arī tas ir tāds, nu, tikai kaut kāds uzstādījums tavā galvā. Man viņš arī bija, kaut kādā mērā joprojām ir, bet es tagad točni nedomāju par to, cik man ir kompānijā cilvēku. Es tiešām skatos uz to, cik viegli mums ir nopelnīt naudu, ar cik lieliem riskiem un kā es to naudu varu dabūt savā kabatā beigās. Jo tas, ko tu fokusējies, varbūt mēs varam tādos vārdos to nosaukt, ir value creation, kas ir tas, ko tu saki, būvēt apgrozījumu top line-u. Iet jaunos tirgos, jauni klienti piesaistē, cilvēku pieņemšana darbā, lai visu to mašinu arī uzturētu. Tas viss ir value creation. Yeah. Un tad ir value extractions, par ko ļoti daudz aizmirst. Kas ir vērtības izņemšana ārā. Yeah. Mūsu procesā ar Cream Finance viena no lielākajām kļūdām bija tā, ka mēs, teiksim, manā gadījumā ar tādu apsēstību par to, ka ir jāaug lielākam, tas ir tas nu, veids, kā nomērīt biznesa panākumus. Es vismaz noteikti aizmirsu pietiekoši daudz domā par to, kā es no tā personīgā akcionārs iegūšu. Un tās ir divas dažādas lietas. Tās ir divi dažādi pat skillseti. Ja, tas ir value extractions. Kas nozīmē, manā gadījumā mums vajadzēja atdot pie katra tāda izaugsmas posma. Mēs meklējām equity fundingu vai arī kredīt fundingu. Un mēs pārdevām daļas. Un mēs ļoti daudz atšķēdījāmies dilutions, ka tu, teiksim, piesaisti, nezinu, tur pāris miljonus, tu atdod 10-20% kompānijas, ka tu izaudz atkal piesaisti kaut kādu naudu. Nu, tu saproti, tas viss ir standarta tāds kā vērtības palielināšanas veids. Bet tā nav galvenais mērķis ar absolūto vērtību, right? Tā, ka tu tādā veidā darot, jo palielini lielo pīrāgu lielumu, labāk ir pieņemot, maz daļa no lielu pīrāgu. Liels pīrāgs, bet... Nē, es teiku, ka nav tā, ka labāka liela maza daļa no liela pīrāga vai otrādāk. Labāk ir tad, kad tu sareizini, cik tev liels pīrāgs ar tavu daļu un salīdzini otru variantu, cik tev ir maz pīrāgs un cik tev ir liela daļa. Un atbildi ir nevis tajā, ka pizdzēts galvenais ir liels pīrāgs un man tur vienalga kaut vai 1%, jo tad, kad tu būsi tādā pozīcijā, un es esmu no tādā bijis ar Cream Finance, ne ar 1% vairāk, bet pēc būtības, tev ir daudz stakeholder. Mums bija, ir nezinu, 12 dažādi akcionāri, katrs ar savu backgroundu, ar savām vajadzībām, ir valde, ir visādas pārvaldības struktūras, ir valdes protokoli, tas viss ir jākoordinē, tam visam ir jāvelta laiks. Ja? Tev ar to nav jānodarbojas, jo tu esi viens cilvēks. Teiksim, tik līdz 100 miljoniem visdrīzāk blakus efekti ir šīs te lietas, ko es minu. Vai arī tev tas ir jādara ļoti ilgā laika periodā, lai tu neatšķēdies, lai tu neieņem akcionāru struktūrā nevienu citu cilvēku vai investoru. Tev ar tām lietām nebūs jānodarbojas, tu varēsi pats izlemt tieši tāpatās kā šodien, gribu dar tā, negribu nedaru, bet tad visdrīzāk tas tev aizņems ļoti ilgu laiku. Mēs izvēlējāmies, ejam super ātri, pārdodam daļas, skeilojam, samazinam to savu equity kompānijā un tiekam tādā veidā līdz lielam apjomam. Tas arī ir varbūt viena no atbildēm par to, kā tik līdz 100 miljoniem. Ja? Ka mēs gājām ar mindsetu labāk lielāks pīrāks un mazāka daļa no tā pīrāga. Vai tas ir pareizi un labi? Nav pareizi, labi, slikti vai nepareizi. Tas atkal ir tāds nu, drusku naivs mindsets. Tas ir atkarīgs no situācijas. Var būt tās, ja tev izdodās tā kā boltam, ja, kas bija, es vēl projām atceros, mēs gājām
bieži vien kaut kādos pasākumos paralēli viņi arī prezentē, mēs kaut ko prezentējām, un kuri bolciņiem ir 8 miljardi jā, market caps. Un vai tas ir tikai smaga darba rezultāts? Nē, tā ir veiksme vienkārši. Nu, mana pārliecība, tā ir lielā mērā veiksme. Anyway, mēs runājām par... Nu, kā to vispār domāt par to, lai es sāktu domāt to value extraction? Kas tā nu, jā, jā, par value extraction. Ņemt ārā visu laiku, vai kā, tu, kā domāt par to? Es par to domātu tādā veidā, ka tev ir, un tas ir tas, ko nu, dāvs, man biznesa partners ir iemācījis mani, un ļoti spējīgs tajā ir, ir domāt, kā benefitot pirmajam visā tajā vērtības pievienošanas ķēdē, būt pirmajam, kas saņem labumus no tā, ka tu esi radījis vērtību. Nevis būt pēdējiem, tāpēc, ka pirmais ir citi investori, darbinieki, kreditori, piegādātāji un huipājiem jau švēl kas, kādas iesaistītās puses, bet būt tev pirmajam. Tad pārējie, nu tad jau tur skatāmies tālāk. Līdz ar to būt kaut kādā mērā saltīgam ar tādu mindsetu, bet tas ir tas, kas biznesā ir vajadzīgs, jo nu, tad ir risks, ka tu strādās kapās, uzaudzēs to milzīgo vērtību, bet pa ceļam tu būs ļoti daudz upurējis, lai nonāktu tur līdz toplainam, un tad varbūt sapratīs, ka tu vairs vai to biznesu nekontrolē, vai vienalga kāda cita iemesla dēļ, tev tas value extractions būs cietis. Ja? Un līdz ar to konceptuāli teiktu, kā no visa tā, ko tu dari, būt pirmiem, kas no tā iegūst labumu. Ja? Tas ir tāds, tas varbūt abstrakti, un skaidrs, ka tas nav tā. No pirmās dienas es sāku būvēt biznesu, un man ir jāceļ ārā, tur piķis jāliek iekšā kabatā. Skaidrs, ka nē, tev ir jāiegulda ļoti daudz, lai tur būtu vispār kaut kas, kas tev nes ienākums, kurus tu vari izvilkt ārā. Bet nu, nolikt sevi prioritātes tur pirmajā vietā attiecībā uz to, kurš iegūst no tā, ka tas biznes ir uzaudzis, ka tev visi ir darbinieki. Un ja tu tur konstanti neliksi sevi, tad tas value extractions beigās cietīs. Un arī spēt izvilkt ārā naudu un arī skatīties, vai tu vari no tā biznesa izvilkt naudu ārā un vai viņš turpina performēt, tas arī ir liels jautājums. Tu varbūt tās uzbūvē, atkal atgriezīsimies pie to piemēra 100 miljonu kompāniju, viņai tik daudz kredītu paņemt un tik daudz saistības, ka tu tiklīdz tu mēģini kaut ko tur izdarīt vai aizbraukt uz mēnesi kaut kur atpūsties, tad tev, nu, tev tur viss paliek grūti. Ja? Tāpēc tas value extractions, mēģināt to darīt regulāri un pieredināt biznesu, ka tas tā notiek. Ja? Un kā izdarīt tādu, lai praktiskajā viedoklī notiek, pirms mēs uzņēmēs, tā esmu 100 kā mēnesī, cik man vajag, un man ir 50% peļņā, kas paliek pāri, cik man atstāt kontā, cik man būtu marginam, kā tu ieteiktu. Kā par to domāt? Jā, kā par to domāt, jā, nu, jā, cik daudz, kā tu darīt? Pirms tu katru mēnesi tā esi peļņā, tur 30 kā. Labi, nu, es, okay, tas ir niansēts. Jautājums un sarežģījums nav vienkārši. Es teiktu tā, atkarīgs no tā, kādā posmā kompānijā tu esi. Ja tu esi augšanas posmā, kur tu tikai radi vērtību un tas ir galvenais uzstādījums, jā. Tad nu, tur neko, neko neņem ārā. Vienkārši liec iekšā visu, ko tu var dabūt savu, nesavu, aizņemies un tu tikai būvē vērtību un audzē kompāniju. Ja tu ar to nodarbojies tur 10 gadus no vietas un tu neesi nedzīvo labā lifestyle un tev nav principā miljonāra ienākuma, tad kaut kas nav pareizi. Kaut ko dari nepareizi. Tad tas nozīmē, ka tu jau esi pa vēlu, nu tā kā pāraudzis to posmu, kas ir value creations, un tu neesi nolicis sev pietiekoši augstā prioritātē. Pieņemsim tad, ka tu esi, nezinu, cik tev ir kompānijai gadi, cik nodarbojies ar šo? Pagājušajā 850, šogad būs... Nē, nē, ilgums, cik jūs ilgi strādājat jau. Būs 4 gadi. 4 gadi, ok. Būs, nu, roughly speaking, arī pēc statistikām, pa lielam kompānijām 10 gadu posms tas ir tāds. Emocionāls priekš īpašniekiem, ja tu ar to nodarbojies 10 gadus, pēc tam kaut ko gribas mainīt. Plus mīnus, es runāju ļoti aptuveni. Varētu teikt, 5-6 gadi ir tāds value build, būvē. Ja vien tev no mērķis vienkārši tur pēc pāris gadiem vienkārši visu pārdot, un tad ir viss tavs value extractions, par ko arī jādomā, lai tu varētu spējīgi to būt veiksmīgi izdarīt. Ja tev ir posms 5-6 gadi, es būvēju, liek iekšā, uzaudzēju apjomu un es redzu, ka man nāk tīrā peļņa tur, nezinu, 100 tūkstoši vai miljonu gadā, tad tev ir skaidrs, ka jāsāk spēt tā nauda ņemt ārā. Ja? Un tad tas būs tas otrs posms. Kad, kā domāt par to, ka tu esi sasniedzis otro posmu, cik ņemt ārā? Man liekas, tā ir kaut kādā mērā vienkārši finanšu analītika. Tev vajag budžetēšanas procesu, lai tev ir gada ietvaros skaidrs, ka uz kādu budžetu mēs ejam ik pēc 3 mēnešiem budžetu apdeitot, tāpēc, ka visu laiku realitāte ļoti mainās, kur tu redzi, ka mums ir mēram tāds un tāds net profits gadā, kur mēs gribam sasniegt. Mums ir bilancē tik daudz aktīvi, tik daudz pasīvi, kas nozīmē, cik liels risks ir, lai šo budžetu izpildītu. Un ja tie skaitļi ir
ir pieņemami un tu neeji uz tādu 100% leverage, kas nozīmē, ka tu visu to biznesu esi uzbūvējis pieņemsim uz svešas naudas, ka tiklīdz kaut kas notiek, tev vienkārši uzreiz milzīgi riski un tev tur kreditori prasa naudu apakaļ. Ja tā nav tik slikta situācija, ja tev ir nu, samērojams saprātīgs risks, ja, lai tu to budžetu izpildītu, tad nu, ieliec, nezinu, 30% no net profita tu maksā ārā dividendēs, kā piemērs. Ja? Okay. Nu, nu, kaut kā tā. Okay. Tas algoritms varbūt būtu tik vienkārši. Ko tu saki ikvienam, kas skarās, kurš ir uzņēmējs, kurš jau 3 gadus tais uz ģimendarbību, un, vai pat 5, teiksim pat 5, ot 5. Un viņš joprojām nepelna vairāk kā 5 kā mēnesī. Ko tu viņam kā, pasaki? Kā privāti nepelna vairāk kā 5 gadus? Nu, nav, profits kompānijā ir apgrozījums nav 10 kā mēnesī. Ā, nu tas ir ļoti maz, jā. Tas ir jā, tāds, nu, kā saka, neizdevies stāsts. Ko tu jau, bet ir 5 gadus jau strādā, ķipa savus uzņēmums, kaut ko tur muhļījās, ņemās, grības. Ko es teiktu? Jau, ko teiktu? Nu, es teiktu, ka ir jāauditē tā darbība, jāsaprot, ko tu dari, un nopietni jāuzdod jautājumus. Kur tu pielaidi kaut kādas kļūdas, kur tu neesi efektīvs, jo skaidrs, ka tie rezultāti tev pēc 5 gadiem, ja tavs apgrozījums kompānija ir 10 tūkstoši, tas nav biznes, tas ir, tu tur vienkārši sūkā līko, no, reāli, no, jo tu vari nopelnīt vairāk, ja tu esi labs menedžers kaut kādā vidē izmēra kompānijā, žīzāk pie tevis tur cilvēks var nopelnīt vairāk. Līdz ar to, tas nozīmē, ka tu saknē kaut ko absolūti nepareizi dari, un viena no atbildēm var būt, ka tu pirmkārt neesi uzņēmējs. Ka tu varbūt esi, tev ir cits skillsets un tu kaut kur novirzies no kaut kāda sava patiesā talanta. Bet tik, cik es varu vienkārši atbildēt, ir nopietni pārskatīt, uzdot jautājumus, iespējams, ka tu nodarbojies ar pārāk daudz dažādām lietām, kas ir man tāda standarta tāda kļūda. Iespējams, ka tu esi nepareizajā kaut kādā pusmirstošā industrijā un iespējams, ka tavs skillsets un vispār vēlmes nav īsti tur būvēt savu uzņēmumu. Nu, to var, ja, to iemeslu, kāpēc tu tur var būt, ir miljons. Nu, un loģiski būtu uzdot jautājumu, kas nestrādā. Nu, a tu tā. Arī pēc tā kā piemēram, man kas laika, tā kā, zini, tāds bottlenecks ar risinājums, piemēram, tur iesprūdu pie 10, tad es izdarīju šito, dabūju šito, tad pie 50, tad es pie 100 arī iesprūdu reāli, nu, yeah. Ja es cilvēkiem, ko skaties, viņiem tur vispār, tā kā hormozi arī tur no 100 uz 700 uz 1,5, 1,7, 2, nu, šitas tev viss kosmos. A ko, tu, es ko meklēju palīdzību pēc arī to, vai, nu, nē, es, ko tu esi meklēju? Situācijās, kad tu šķietam esi iestrēdzis kaut kādās attīstības posmos kompānijā. Tu nerunā nu, kā nē, cilvēks. Nē, jā, jā. Protams, ka jā, es biju arī apsēsts vecuma posmā, es teiktu, es drīzāk no 20 līdz kaut kādiem 30 gadiem ar visiem iespējamiem koučiem, treneriem, padomdevējiem, jebkāda veida iemaņu uzlabošanu, lai es kļūtu par labāku karavīru, spēlē, ko sauc par biznesu. Jā? Un tāpēc jā, atbildi ir jā, ka es esmu ļoti daudz to darījis un skatījies ir tie iesprūšanas posmi un kā no viņiem izlausties. Daudz no tā es vairs nedaru. Vai mēs daram ar man biznesa partneri savādākā drusku formā. Jā. Jo kaut kādas iemaņas uzdzīt un nākošo masterclass iziet nav atbilde tam, kā es tikšu pie 500 miljoniem. Tā reāli nav atbilde. Jā. Manā gadījumā vai tajā pozīcijā, kur es esmu. Bet atgriežoties pie tā jautājuma, ir, jā, nu, ir zināms fakts, ja tu skaties kompāniju izaugsmes līknēm un izmaiņām, ka viņas notiek, nu, kā saka, spirāli veidīgi uz augšu drusku un atpakaļ, uz augšu drusku un atpakaļ, un tad ir posmi, kad tev ir ļoti lēna izaugsme, kaut kādas stagnācijas, tad ir kaut kāda izšāviena un tā tālāk. Un tas notiek ļoti nelineāri. Te var tas notikt tā, jā? Akrīt. Protams, absolūti. Okay. Mums ir bijuši gadi, kā es minēju, kad mēs esam izauguši pie apjoma tur no 5 miljonu līdz no 3 vai 4 miljonu līdz 12, kas ir trīskārš apjoms, un tad man bija vienkārši tāds, tā kā tāda, kas ir anxiety, tāda trauksmes sajūta, ja, ka tev ir 20 cilvēku, un tad tev pēkšņi ir kaut kāds 70, bet tu nezini, kā viņi sauc, kā viņi vispār, kur, kā viņi menedžējās, kā tur ofises tur Varšavā, tu aizbrauc, tu nevienu nepazīst. Nu, tāds aizraujoši un biedējoši izaugsmes posms. Un tad mums ir bijis posms, nezinu, vairākas gadus, kad mums arī vajadzēja reizot equity, lai agresīvi augtu tālāk, un mēs gadiem to nevarējām izdarīt. Mēs izbraukām visu pasauli, tur San Francisco, Londonas, Maskavas, Berlīnas, lai mēģinātu sareizot naudu, un mums tas neizdevās. Kas arī ir iemesls, ko vajadzēja jau iepriekš padomāt, kāpēc mums tas neizdodās, nevis mēģināt tur 3 gadus vienu to pašu darīt. A, tu var paplašināt to no 20 cilvēkiem, 70 cilvēkiem? A, kāds, tu viņus pieņēma vai kurš viņus pieņēma? Kā viņi radās? Tas jumps tāds. Mums bija viens brīdis, kas man bija tāds, kā saka, kas arī jau tagad tik sen liekas, ka mēs sākām pieņemt spējīgus cilvēkus sev darbā, kuri ir spējīgāki par mani vai par Dāvi konkrētās lietās. Ja?
vai arī kopumā spējīgāk, kur pārvaldīt, nezinu, projektu menedžmentu, IT attīstīšanu, jaunu valstu ieiešanu un tā tālāk. Un, tā mēs, un tad tev ir vienkārši tāda atskāršanas moments, kā to latviski teikt, epifanī, tā kā atklāsmes jā. Jā, moments, ka tu saproti, ka bez tevis īstenībā tas viss var notikt. Tev ir tāds bijis jau? Nu tā, noteikti ne tā okay. kā tev, ne tā, ne tā. Tas ir tas moments, tā, kad tu to sajūti biznesā, tad tu saproti, ka tu vispār tur neesi atkal tik liela un būtiska sastāvdaļa. Skaidrs, ka ir nu, ļoti svarīga founders vīzija, kurš dara jaunas lietas un tas, nu, tā kā to nenoniecinu, bet tas ir tas, ko es teicu pirmais, kas ir uzņēmējs, pirmām kārtām tas, kurš būvē spēcīgas komandas. Tad, kad tu pirmo reizi sajūti, ka tev ir high performance teams, kas bez tevis tiek labāk galā nekā tu to varētu izdarīt, tad tev rodās reāli sajūta, ka okay, viss, tas viss skeilot var daudz vairāk bez manis, un man nav jānāk uz mītingiem, man neko nav jānodarbojies, izņemot ar to pašu galveno lietu, kas ir atrast tos cilvēkus, salikt kombināciju, lai viņi strādā, vai atrast vismaz labu, spēcīgu direktoru, un nodrošināt kaut kādus resursus, lai viņš sevi var realizēt. Bet tas nav arī obligāti. Tas direktors var pats meklēt resursus. Ar resursiem, es domāju, naudu vai Jā. Citi cilvēki vai kaut vai darba telpa vienalga kas. Noteikti iedot virzienu, kurā strādāt. Ja nevis pateikt, re, kur es pieņemu tur 15 tūkstošiem direktoru, man ir nauda, lai viņam samaksātu 3 mēnešu algu. Un tad tu pats domā, ko tu šeit darīsi, tas, protams, arī nestrādā. Tev ir jābūt stratēģijai, vīzijai, kuras ietvaros viņš var strādāt. Bet šīs te trīs lietas, super spēt, nu, labi cilvēki, resursi, lai viņu potenciāls var tikt realizēts, ar stratēģiju, vismaz virzienu, kurā iet, tas ir tavs uzdevums kā uzņēmējiem. Cik tu intervijas novēd, lai tā būtu viena? Jo no sākuma patstādība, ne? Jā, mēs bija arī posms, tas bija tas, ot, tie bija kaut kādi gadi divi, kad mēs vienkārši non-stopā visu laiku intervijas viena pēc otras, bija tāds interesants posms, kur es arī iemācījos tās intervijas veidot savā stilā, un efektīvi ātri, nevis kā to dara HR speciālisti, kas uzraksta e-pastu, vai jūs gribētu ierasties uz interviju, re, kur ir iespējamie laiki. Nē, tad nevaram, ok, varbūt pēc divām nedēļām, es nezinu, cik kāds jums ir interviju process, bet pa lielam, tu redzi, ir labs kandidāts, mēģina dabūt viņu telefonu, uzvani, pasaki, kad re, tev ir šāda te pozīcija, varam divas minūtes parunāt, paklausies, ja viņš izklausās vispār, kas nav sapīpējis krēku, vai nu, tur pa lielam ir atbilstošs. Un interesants, uzaicinu viņu uz interviju rītdien. Varam rītdien? Nu, tā. Un tā tas samazina ļoti intervēšanas laiku. Līdz ar to, jā, nu, tas izaugums posms bija atrast spēcīgus cilvēkus un tad ļaut viņiem darīt lietas pašiem. Nu, tas ir man tagad. Man tas, es tagad uz to fokusēju. Fantastiski. Nu, ar šo te tev būs tāds izrāvien. Un tas ir tas, par ko es runāju. Tas būs agal kaut kāds izrāviens. Tev būs kaut kādi. Un tev viņus nevajag daudz. Tev vajag līdz 5 tādiem ļoti spēcīgiem cilvēkiem. Un tad tas ir milzīgs izrāviens. Un tad atkal pienāks kaut kāds fāze, kur jānotiek nākošā līmeņa izmaiņām. Varbūt tas tu pilnībā noeji nost, vai ir kaut kādas nomaiņas to top 5 cilvēku vidū vai kādas citas pārvaldības izmaiņas. Ja? Tā kā es teiktu, jā, tas ir tāds beigais key moments. Bet skaidrs, lai tu tiktu līdz tiem top G's, tev vajag jau kaut kādu spēju samaksāt lielas algas. Ja? Tev vajag būt pietiekoši interesantam, lai viņi nāktu pie tevis uz interviju. Tas arī nenotiek vienkārši nu, tur pats par sevi vakumā. Tā kā tur ir kaut kāda priekšnosacījuma. Bet tam fokusam uz spēcīgiem cilvēkiem pēc iespējas biežāk, pēc iespējas vairāk, tas ir tas, kas man liekas ļauj skeilot ātrāk. Es nesen skatījos video no tā mastermind, tur bija Jakes Amerikā uzbūvējis biznesu, kur viņš palīdz uzņēmējiem iegūt pieņem darbā virtual assistants no Filipīnām, un viņam visu komandu ir no Filipīnām. Un viņš tādā močī, jo tur ir super low cost of labor, un vienkārši močī. Vai kā tavuprāt, tev viss teams ir in-house, tev var remote, right? Vai kā tev ir? Mums, principā, ir vairāk vai mazāk, nu, Covid ievies kaut kādas savas izmaiņas, bet pa lielam visi ir uz vietas. Ka, jā, nu, pirmkārt, es tam arī vairāk ticu, ka produktivitāte ir lielāka, tu esi uz vietas. Var ne? Man arī tā liekas. Jā, un tad, kad tev ir call centri, nu, tu nevari kā call centri darbinieks izpildīt funkciju kaut kur sēžot mājās, tur suņi skrien apkārt vai bērni, nu, tā, nu, tā kā, jā, mums ir... Bet tev viss nav call centrs, tev ir IT? Nē, protams, ir IT, ir kredīta riska menedžments, kas ir ļoti būtiski tāda sastādē, kas cilvēki, kas analizē datus, tā ir tā mūsu secret sauce, varētu teikt, mūsu biznesā, tā kā, jā, tie visi ir. Es esmu Rudolfs, jā, es esmu Rudolfs, man ir baigā ideja, no. Es pie tevis atnāku, es gribu no tevis piķi, es gribu naudu. Ko tu tad Rudolfs mani? Daudz ir, redzi, tas, ka tu esi Rudolfs, tev nepalīd, tev vajag kaut ko bišu vairāk. Ko tu skaties mani, ka tu tāds,
šitas ir laba zīme, ot, yeah. kā, kam viņam jābūt visādi boksi tavā galvā, lai ot, es šitam varētu iedot naudu? Tas ir labs jautājums. Pieredze noteikti ir, un tāds briedums lietā, uz to, kā tu skaties lietās, man liekas, ir diezgan vērtīgi. Mm-hmm. Man arī bija, kā saka, posms, kad es nopelnīju kaut kādu naudu, un tad es gribēju startupu, investēšanas, spēlīti, paspēlēt, un tikos ar tādiem, kā teica Roberts? Rudolfs. Rudolfiem, jā. un viņi augsta enerģija, tur maucam, kāja ir līdz, jūri ir līdz potītēm, viss notiks, tur Ilons Masks lasīja grāmatas, bļēt, gājas grīdā vienkārši, un maucam, iedod man tikai tur 50 štukas. Šķita no vienas puses aizraujoši interesanti un romantiski, jo tas tā kā atgādināja par to, kas es vairs neesmu. Ja? Bet tagad tu esi pāris tādiem rūdīšiem iedevis naudu un saprot, ka bļeģi īstenībā viņi nahuj neko nesaprot. Viņiem nav produkta, viņiem ir tur tā kā jaunības entuziasma pamatā idejas, kuras viņi grib realizēt, bet tas nav biznesa. Ja? Un viņi daudz kļūdas pielaiž un par to visu ir tev kā investoram jāmaksā, tad saprot, ok, labi, tad tas ir īstenībā, nu, tas jaunības, tur tā darba spēja un entuziasms, tas ir tikai viena maza sastāvdaļa, kas ir ļoti romantiska, tāpēc, ka tas mēdījos ļoti tiek pasniegts, ja, ka tas ir entrepreneurs un tā tālāk. Īstenībā jau arī statistiski uzņēmēji tie ir veiksmīgi, ir tie, kas pārsvarā ir kaut kādas, tur nezinu, cik 30, 40 plus ar reālu darba pieredzi. Tā kā es teiktu, pieredze. Nozara darba pieredze, tāds nobriedis skatījums uz lietām, ka tu saproti, ok, riski, kādas ir problēmas, kur ir tava kaut kāda neliela konkurējušā priekšrocība, kā nodefinēt kaut kādas prioritātes, pēc kurām sekot, lai varētu nu, to biznesu pacelt. Tāds nobriedis kaut kāds skatījums. Tas ir, un vai tas ir jauns cilvēks, vecs, sievieti, vīrietis un tā tālāk, tas ir laikam sekundāri. Tas ir viens, protams, industrija vai tas backgrounds, iekš kur mēs runājam, ja tas ir kaut kas ļoti sarežģīts, ilgs, mazām atdevēm un ilgā laika periodā, nu, tas varbūt tā jā, nav baigi aizraujoši. Savukārt, ja tas ir ātri, mēs varam redzēt labi rezultātus, notestēt ideju, veikt eksperimentus lētā veidā salīdzinoši, lai pārliecinātos par tām tēzēm, kas ir startups, jā, tā ir vienkārši tēze par kaut kādu lietu. Tad tas, protams, ir nu, vērtīgāk nekā kaut kas tāds garš smagnējs, mums tur ir viens liels klients, 5 gadi viņš ir jātargeto un tā tālāk, nu tā, nu kaut kā. Tev ir bijis arī kāds labs piemērs, kurš tev atnes, atdevi, kā investoram? Jā. Nē. Uz tev slikts pieredzes pieredzes. Pārsvars slikts, es pirmkārt nedomāju, ka es esmu labs investors, man vienmēr gribas, o jā, super, džeks vai meiteni, vai ja kaut kā viņi ir jāatbalsta, es jau tam cilvēkam iedošu naudu, gan jau viņi būs tur pateicīgi un kaut kā mums tas viss izdosies. Un realitāte arī man liekas, ka cilvēki ir kopumā pieraduši, kad investori iedod naudu, tu padirs un pohuji, ne tālāk. Nu, tā kad es to sajūtu vairākas reizes, ka par to manu naudu ļoti smagi nopelnīto, kāds padirs tos mans 50 tūkstoši un bļēd, nu labi, es eju tālāk, sorry, vecīt. Tas man arī bija tāds kā drusku atslābināja mani tajā, ka nevajag katram tur karstam džekam vai mēģinējam mest naudu pakaļ. Laba pieredze man nav godīgi bijusi, es neesmu bijis arī tāds nenormāli aktīvs investors ar tām pāris. Nu, tas, ko es ļoti ātri secināju, kas nav nekas revolucionārs, ir, ka, lai tu kā investors veiksmīgi strādātu, tev ir jāiegulda ļoti daudzos, ja runa par startup stadijas kompānijām. Es, protams, aizdevis kā investors vai ieguldījis jau vēlākas stadijas biznesā, mm-hmm. tas ir cits tās drusku. Tādi mums ir bijuši vairāk gan aizdevumi ar augstām likmēm, kas ir arī tāds bišķiņ equity risks. Mm-hmm. Un, bet kā startup stadijā, nē, es sev neuzskatu, ka var beigo startup investoru. Es arī neesmu produktu cilvēks, man vispār neinteresē pārstrādā tie produkti, kas tiek prezentēti. Es skatos uz cilvēku, mm-hmm. Uz to komunikācijas spēju un tā tālāk, un es vairāk noticu cilvēkam nekā tur tā idejai, jo man šķiet, ka tad startup stadijā ar to ideju var tik daudz, kas notikt, viņa mainās ik pēc tur pāris mēnešiem un tā tālāk. Tā kā es tev nevarēšu iedot baigi labos startupu. Kas tas pat etavējumi jaunies? Putni. Kas tie pa putniem? Ģimene. Bezdalīgas tāds ir? Ģimene. Divi bērni, sieva, es. Un viņu nesen es uztaisīju pirms pāris dienām. Un man bija uzrakstīts šeit Krīm, kas bija mans kompānijas pirmās nosaukums. Un tas arī bija īstenībā tur vesels stāsts, kā man sakrit ar to etavējumu izstāstīšu. Ka es gribēju
uztaisīt jaunu tetovējumu pāri tam krīm, jo tas reprezentē, tas bija simbols tai, teiksim, manai dzīvei 20 līdz 30 gadi, ka es tur biju reāli uztaisījis tetovējumu, pēc tam tā nosaucas kompāniju, un es vairs ar to kompāniju neesmu aktīvi emocionāli saistīts un iesaistīts ikdienā. Un man liekas, ir labs laiks, kā saka, pāriet kaut kādā nākošajā fāzē, tā kā simboliski tas, ir, tas arī to reprezentē. Cool, man patīk, netīk tāds paldies, unique, right? Nu, jā, viņš ir diezgan košs, nav tāds tā kā foniņā kaut kur pāris līnijas, tā kā tas man, man aizņēma ilgu laiku, lai es nobriestu to izdarīt. Bet tas vienīgais tev ir, jā? Šīreiz man ir vienīgais, jā, bet es domāju, ka nebūs vienīgais, domāju, kaut kas vēl jāuztais. Es arī domāju, tas ir kā tik tās decisions, tā kā... Tas man decisions bija ilgus gadus, no, skaidrs, ka man tas nebija baigi aktuāli, tad kādā brīdī vienkārši palika tik interesanti un aktuāli, ka vai tas ir jāizdara, un es gāju pie tetovētājiem, kad trīs vai četras reizes, tā kā aizgāju un neuztaisīju. Pie viena tetovētāja es vienkārši sapratu, ka tā ideja, kā viņš man uzskicēja, man īsti nepatīk, un es gribēju tā kā ar viņu padzīvot, bet viņš saka, davai maucam, un es tā, nu, tā kā davai ļauj man padomāt nedēļu, ja? Tas bija tāds viens. Nākošais tetovētājs bija totāls loks, viņš teica, ka nedrīkst krāsas, un tā tālāk tas bija muļķības, un tad beigās uztaisīju. A kas tev vispār bija, tā kā, nu, man liekas, šis ir tāds labs man dzirdēt to, un citiem arī dzirdēt, kas tev bija jāupurē, lai tu to bizīti būvētu? Ko tu upurē, nevis bija? Bet tas ir labs jautājums, jā. Ko tu reāli upurē? Tas ir, man citiem jāatdzird, visi domā, varbūt tas tāds, nu, ķipa tu tur strādā, ķipa tur eji mājās. Nē, nu, skaidrs, ka tev ir, nu, tā būtu vēl viena lieta, ko es minēju par to entry ticket, tas, ka tev ir jāupurē, nu, principā, viss savs laiks, kaut kādu posmu, visdrīzāk tas, teiksim, tavs posms, ko tu minēji 5 gadi. Ļoti daudz, kas jāupurē, tas ir tā kā must have, vispār par to pat nav jautājumi. Man tas liekas pašsaprotami. Es visdrīzāk pārspīlēti skatījos uz to upurēšanās funkciju un lomu, ka man ir tiešām, es nevarēju justies mierīgi, teiksim tā, man nebija miers iekšējs, ja vien es nebija pārstrādājies līdz bezspēkam. Bet ko tas praktiski nozīmē? Tas nozīmē, ofisā, es kādreiz strādāju ofisā no 8 līdz kādreiz pavisam sākotnējās pirmajās dienās, kad man vēl bija darbs bankā, es strādāju no nepārspīlēt no 6 rītā līdz 11 vakarā. Nu tā, lai cilvēks saprastu. Nu jā, no 6 rītā līdz 11 vakarā, 5 dienas nedēļā bez, nu, bez jautājumiem, un tad sestdienas, svētdienas, nu, no rīta piecēlos kaut ko, es nezinu, ko es tur izdarīju, un tad līdz 3-4 vakarā strādāju. Sestdienas, svētdienas arī. Un tā gadu no gada, vismaz kādus 3 gadus, un pēc tam es biju atpakaļ Latvijā, un es strādāju no 8 līdz 8 vakarā, un sestdienas, svētdienas, nu, tur pasēdēju pie datora kaut kādas stundas un tā, kamēr vēl arī nebija ģimene. Līdz ar to tas bija vienkārši principā non-stop darbs, nekā cita, nekādu kvalitatīvu laiku pavadīšana, daži draugi, bet tas bija, nu, tas bija viss tur sekundāri, nebija fokus uz veselību, nekas tāds. Un skaidrs, ka tas laika gaitā tur mainījies, bet tas, ko es gribēju teikt, tas nav obligāti tā. Ir ļoti daudz cilvēku, kas ir ar pilnīgi savādākām formulām panākuši daudz lielākus rezultātus tieši biznesā. Tā bija mana tāda... Man ir obsesīva, kompulsīva personība, kas nozīmē, es ļoti tā kā iefokusēju uz kaut kādu vienu lietu. Un tas ir labi, tāpēc, ka es esmu ļoti neatlaidīgs, mērķiecīgs, bet no otras puses tas ir mīnus, tāpēc, ka tu neredzi kaut kādu varbūt plašāku kontekstu vai varbūt saprast, ka to vienkārši nevajag darīt. Un ja es skatītos tagad, tā pievienotā vērtība tam, ka es sēdēju līdz 8 vakarā, vai viņa tiešām bija tik liela, apšaubām. Mm. Ja? Tā kā, protams, ir daudz dažādu instrumentu, kā panākt lietas. Tas bija mans instruments, tāpēc, ka tā bija mana personība, es to nevaru izmainīt, tas bija tā, kā tas bija. Citiem ir, es nezinu, tur, bļeģi, tusiņos šņaukt koku, bļeģi, satikt kaut kādu ahu jenāko džeku, bļeģi, davai rītdien braucam, es nezinu, tur ar veiku kaut kur, un tad mēs sabīdam kaut kādu tur tēmu, un tad, bļeģi, izrādās, tas beigās ir labs biznes. Nu, okay, no. Tā kā tik cik līnijas, cik tev vajadzēja izšņaukt, tik laika, cik tev tas aizņēma, un tev beigās ir ļoti labs rezultāts. Nu, tas arī ir iespējams, es to neapstrīdu. Bet man liekas, tāda korelācija ar izdošanās varētu būt lielāka ar tavu variantu, ka tu vienkārši reāli brutāli strādā. Tas ir varbūt tās viens, bet otrs es teiktu, ka sabiedrībai mūsu kultūrai, kas ir tāds vēl viens šausmīgi būtisks aspekts ar visu sociālajiem mēdiem, tur kaut kāds Gerijs, Vaynerchuks vai Harmozy vai viss pēc kārtas, tev visu laiku tiek pumpēts tas message, kas smagi strādā, tas ir krūta, tas ir veids, kā panākt lietas, un skaidrs, ka tā ir daļa no panākuma formulas, bet panākuma formulā ir tik daudz vēl citu mainīgo faktoru. Un tas, ko es saku visu laiku, ir, ka pieaugot un kaut kādas lietas redzot un izpildot, tava inteliģence par to, ko nozīmē sasniegt panākumus, viņa palielinās. Inteliģence, tas nozīmē, kā tu spēj uz vienu lietu paskatīties no dažādiem rakursiem. Mm. Ja? Tā, kad tev ir 20 gadi, tava inteliģence ir, jo es smagāk strādāšu, jo būs labāk rezultāti, nu, melns un balts.
Tā, kad tev ir tur, es nezinu, 50 gadi, tu saproti, cik tur ir miljonas citu faktoru iekšā tajā visā. Līdz ar to tava inteliģence par konkrēto jautājumu ir būtiski pieaugusi. Nu, un tāpēc es saku, veiksmes vai tur 100 miljonu biznesa uzbūvēšanā, varbūt sākumā tur smagi strādāšana, bet beigās ir daudz citu faktoru. Tev varbūt jābūt ir, nu, tur, kā es saku. Ko domā par manu problēmu? Kur tava problēma? Man ir problēma tā. Tev notiek daudz problēmas. Viena tad dīvaina problēma, kas man ir. Jo, piemēram, es savā prātā zinu, kad es arī pēc darba strādāju. Bet man ir problēma, kad es citreiz eju no darba prom fiziski ātrāk nekā citi. Un man vienmēr ir tāds, I feel bad about it. Nu, tu kā, I feel bad about it. Kaut vai es zinu, kad es sestdienā citreiz tā kā tu teici. Mans pats ir, es ar to daru, vai arī, piemēram, rītā es strādāšu visu dienu, jo rīt mums pasākums. Bet man ir citreiz tā sajūta. Tev arī tāda bijusi tā sajūta? Protams, man viņa ir bijusi, man viņa vairs nav, tāpēc, ka es tagad, bet man viņa bija arī vecuma posmas, tur 20 līdz 30, ka man ir un arī mana identitāte bija lielā mērā saistīta ar to, ka es vienmēr strādāju vairāk kā citi. Nu, man tas pats ir. Man arī I need to outwork you, točs, 100%. Bet tu saproti, ka šeit vairs nekādas saistības nav realitāte un ar panākumiem. Te vienīgais, kas spēlē lomu, ir tas, kas notiek tavā galvā, un tava identitāte un personība, un kā viņa izpildās realitātē. Te nav sakars ar to, ko ir labi darīt vai ko nē, lai sasniegtu tos rezultātus. Un tas ir tas, par ko es runāju. Mēs visi īstenībā funkcionējam lielā mērā autopilotā, un mūsu rīcību definē mūsu kompleksi, ego un visu šīs te lietas. Un tas ir tas, ko es vēlreiz minu, ir vērtīgi mēģināt, manuprāt, vērtīgāk tā darba diena būs, ja tu paņems 3 dienas brīvas vai citā formātā pastrādās un padomās par šīm lietām, kas īstenībā mani motivē, kāpēc man ir tās vēlmes tādas, kāds viņas ir, kāpēc man ir baili iet prom no darba pirms citiem darbiniekiem, tad es jūtos, ka es neesmu ielicis pietiekuši daudz darba, vai tas tiešām korelē konkrēti ar darba rezultātiem, visdrīzāk nē, bet tas korelē tieši ar tavu pašsajūtu. Ja? Jā, 100%. Nu, tieši tā. Un tad ir jautājums, vai tu esi spējīgs mainīt savu uzvedību par spīti tam, kā tu nejūties, ka tas ir dabiski priekš tevis, un tas ir cita veida izaicinājums, tā ir cita veida izaugsma. Ja? Darīt kaut kādas lietas, kas tev emocionāli ir nu, pretrunā ar kaut kādām tavām vērtībām, bet kuras tu esi izanalizējis, skatoties uz faktiem savā dzīvē, ka tas ir tas, kas tev ir jādara. Kā piemēram, iet ātrāk prom no darba, tāpēc, ka tu esi izveidojis spēcīgu komandu, viņi strādā, un pavadīt vairāk laika ar ģimeni, atslāpt, lai tev rastos kvalitatīvāks, tur nezinu, biznesa idejas vai kā savādāk, nu kā piemēra minot. Un tas tevi liks ārpus komforta zonas, ja? Un tas jau pats saknē ir izaicinājums, kas es drīzāk nozīmē, ka tu nodarbojies ar pareizo lietu. Ja? Nevis, devai, bļaģi, es 5. gads, 6. es joprojām strādāšu ilgāk ofisā, tāpēc, ka bļaģi Ilons Masks teica ziņās, ka viņš guļ ofisā. Nu jā. Līdz ar to, bļa, visiem tev, tā ir jādara. Taisnība. Man arī tev, tā ir jādara. Taisnība. Bet tā ir hūņa. Tas ir bērnišķīgs skatu uz lietā. Ja tu tici, ka ir tāds cilvēks, par ko tu neko nezini, tikai to, ko tu izlasi ziņās un ko viņš ir pasniedzis, un tu mēģini modelēt savu dzīvi tāpatās, tad tu esi naivs bērns, un tu vēl neesi cienīgs tiem panākumiem, kurus tu gribi. Mm. Saproti? Jā, šis ir tik labs. Šis būs baila labais. Tagad, mēs tev atņemam visu. Kipa Cream Finance. Un vēl vien lieko, ko tev atņem tavu zināšanas par fintechu. Yeah. Tev nav. Un neko nezini. Yeah. Ko tu tagad dari? Ja tev ir, tidzi gadi, tev tagad ir 36. Bet tu man, bet tu atņem zināšanas, bet tu atņem ne, arī par kontaktus. Es atņem tieši specifika fintech zināšanas. Ok, nu sektora zināšanas. Jā, to sektora. Bet tu neatņem manas iemaņas. Nē, iemaņas nē. Nē, iemaņas nē. Tu kur, ko tu dari, ja tavs mērķis būtu pēc ārāk uzbūvēt biznesu, kas taisa miljonu gadā? Kas taisa miljonu gadā? Jā. Pelna, jā. Nu, teiksim, apgrūt. Es esmu laiku vispār par to peļņu. Es nekad neesmu reiķinājis peļņu, es esmu laiku tikai top line. No, tā ir būtiska atšķirība. Jā, tā ir būtiska atšķirība. Protams. Nu, tā ir peļņā, tā ir interesantā skatītājā, tā ir peļņā. Tipo, ko tā ir, lai uztaisīt milu peļņā. Visdrīzāk es sāktu skatīties uz nozarēm, industrijām, kur kaut ko darīt. Es to skatītos pēc saviem parametriem, kas ir skatīties uz kompānijām,
kas ir veiksmīgas. Un te atkal šī te atbilde jau pilnībā ir atšķirīga dažādiem cilvēkiem. Cits cilvēks ir produkta cilvēks, viņam prāts strādā pilnīgi savādāk. Viņš sēdēs podkastā, viņam domās, bļaļ, tas mikrofons, visu laiku man ir jāregulē ar roku, varbūt ir veids, kā runājot, viņš pats pieregulēsies, vai es papētīšu un tādā veidā nonāk līdz atbildēm. Es tādā nenonāk līdz atbildēm, tas nav mans veids. Mans veids ir jā, skatīties uz kaut kādām kompānijām, kas strādā, izdomāt, kā es varu kaut ko līdzīgi izdarīt. Ja? Diezgan, kā saka, nekā iedvesmojoši. Tas būtu viens noteikti pavadīt kaut kādu laiku, un otrs ar šī brīža zināšanām meklēt spēcīgus cilvēkus. Bet tu jau meklē spēcīgus cilvēkus pirms tev ir ideja? Visdrīzāk nē, jo es tad nezinu, kāda tipa cilvēkus un ar kādu nozars iemaņām un background man būtu jāmeklē. Jo es, ja es beigās atrastu, ka es gribu taisīt, nezinu, kripto banku, vai kaut tā, kādu tokenu, tā, tā, to? Nē, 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 nē. Es kā piemēram vienu. Vai nezinu, tokenus vai būvēt datu centrus, kas ir viena vienkārši nesen lasīju ziņā, ka tas ir milzīgi augošs sektors priekš lieliem private equity uzņēmumiem un asset menedžeriem, kur viņi guld iekšā kompānijās, kas būvē datu centrus. Kas būtu kaut kas tāds ļoti interesants, ja? Tas ir kā cloud computing, tu domā? Kompānijas, kuras piedāvā cloud computing, viņām visām vajag data centers, milzīgas halles ar serveriem, ja? Un tas ir specifiska niša, kurai ir savas tur prasības un tā tālāk, un ir kompānijas, kas šos te, šīs te halles ar datu centriem būvē, ja? Okay, nu kā piemērs, tad pieņemsim, mēs esam nonākuši līdz tam, ka tas varētu būt interesanti, tad man vajag ko, man vajag kādu, kas ir no šīs te nozares, kaut ko saprot, jo es skaidrs, ka neko no tā vispār nesaprotu, un es nesaprotu, ko es nesaprotu. Nu, un tad uzreiz mans fokus jābūt meklēt cilvēkus. Atšķirībā no tā, kā es to darīju kādreiz, un mēs dāvi kā piemērs, kas bija, ka mēs Čehija bija pirmā valsts, kurā mēs gribējām ieiet ārpus Latvijas. Ko es darīju? Es izdomāju, bļaģi, es tur braukšu pats, visu darīšu pats, tikšos ar grāmatvežiem, mēs tikāmies ar marketologiem, ar visiem no pozīcijas, ka mēs esam tie, kas taisa to biznesu. Tad, kad mēs apdirsāmies vairākas reizes tādā veidā, tad nākošais, ko mēs darījām, mēs atradām labu, spēcīgu šķietam, ja, labu kandidātu, kuram pateikt, re, kur ir biznesa modelis, budžets, re, kur ir nauda, es gribu redzēt rezultātus. Un ja viņu nav, mainam šo te cilvēku, meklējam nākošo. Tā ir pilnīgi cita pieeja. Attiecīgi, nu tad es tā mēģinātu. Skatīties. Atrast kaut kādu labu, interesantu nozaru, kas skaidrs, ka atbilst arī manām interesēm. Es neietu, nezinu, tur īksto rotaļlietu ražošanā vai bērnu izklaides tur programmu organizēšanas kompānija. Tas vienkārši nav man interesanti. Man ir interesants, nezinu, no, tur tādas kaut kādas tur ar finansēm saistīt lietas, ar fundingu, kaut kāds savs konteksts. Ja. Bet tam cilvēkam vajadzētu rūpēties par mārketingu, pārdošanu, produktu ražošanu vai piegādi? Protams. Tu uzreiz meķini neklētu cilvēku. Nu šajā stadijā, ne tādā absolūti nodalītā formā, ka es tur pats neko nedrīdz tikai atrast CEO. Skaidrs, ka man būtu daudz kas jāsaprot un tā tālāk. Un es varbūt nemeklētu CEO, bet es meklētu COO, kaut kādu izpildu direktoru, ja, ar kuru kopā es to darītu. Bet saknē, tas ir jau tehnisks lietas, kā tu to nosauc, kurā kompānijas stadijā un tā tālāk. Saknē, es meklētu ap sevi ļoti spēcīgus cilvēkus jau pašā sākumā. Ja? Kuri kaut ko zina no nozares, ja tā ir nozara, kur, nu, kā tu minēji, man nav nozara zināšana. Nav nozara zināšana. Tad es meklētu tādus cilvēkus, ekspertus sev apkārt, un tad vai nu vienā brīdī kādam nodot un kāds būtu direktors, varbūt tās man būtu pašam interesanti un es pats būtu direktors, tas viss ir sekundāri. Sāknē meklēt nozara, kas ir kaut kā autentiska man, ar augstu izaugsmas potenciālu un pavadīt laiku, lai nemestos pirmajā interesantajā lietā, bet izvērtētu. Un otrs sākt būvēt komandu un meklēt komandu. Tā kā, jā. Tagad tev, piemēram, man arī nāk prātā, nu, jums taču, kad jūs algāt, cik jūs, piemēram, marketingā tērē, tas ir daudz, vai ne? Tas noteikti daudz. Šis biznes ir ļoti marketinga ietilpīgs, tāpēc, ka viņai ir ļoti maz klienta lojaltātes, atšķirībā no daudziem citiem. Tas nav biznes, kur tu uztais krūtu produktu. Tāpēc tas nav produktu biznesa saknē. Tas nav tā, ka uzsais krūtu produktu, cilvēks nāks un viņš turpinās nākt, tāpēc, ka vienkārši viņš mīl to produktu, tā kā, nezinu, revolūciju. Apple, vai tā Apple. Vai Apple, nu jā, klasiskākais piemērs. Šis te biznesa ir tāds, kur tev vajag pirkt klientus visu laiku un viņus uzturēt un pirkt un pirkt. Un tā, nu, tā ir liela, kā saka, negatīvā daļa šim te biznesa modelim, tāpēc, kas nozīmē, tev visu laiku ir jāguld iekšā marketingā, brandingā, jāpēr klienti. Tas nav labi, tāpēc, ka tu to apstādini, pārstāji darīt. Tev krītās apjoma. Tā kā, nu, tas nav lieliski, tas ir slikti. Mēs tērējam, nu, pa visām kompānijām, nezinu, miljonus. Jā, nu, visdrīzāk, tad padomāsim. Jā, mēnesī, miljonus. Reklāmās, ne? Jā. Kur vislabāk? Dažādi veidi reklāmās.
Kurus reklāmas tev labāk strādā? Niansots jautājums ir, kā kurā valstī, tas viss ļoti atkarīgs no valsts, ir valsts, kurās affiliate partneri, tātad website, kuros tu izvieto reklāmu un to menedžē affiliate tīkls, un tad tu sastrādājies ar affiliate tīklu, nāk trafiks uz nezinu, ziņu portālu, uzspiež rekuru, gribu kredītu, un viņš ienāk caur, uz manu website. Tas ir viens liels source mūsu biznesam, kā mēs dabūjam klientus. Latvijā dēļ likumdošanas ir dominē brokeri, jo mēs kā kredīta kompānijas nevaram reklamēt savus kredītus, to drīkst darīt brokeri, lai tas ir absurdi, bet tā bija kā saka, unintended consequence likumam, kas tika pieņemts virs pāris gadiem. Attiecīgi, tev ir jāstrādā ar brokeriem lielā mērā, vai arī to ir tikai brendot, saka, reku, mums ir kompānija, nodarbojamies ar kreditēšanu, tad ir rīks, reik, nāc, ņem kredītu, ir 0% un tā tālāk. Tā kā tas ir arī tāds valsts specifisks piemērs. Un TV reklāmas, offline, outdoors, skaidrs, ka online sociālajiem mēģinām. Tā kā nu, viss visu, miks, jā, jā, protams. Jā. Jā, tā vieglāk, bet patīk, ko mēs nedaram. No tā. Visās sociālās kampaņas, kur tev ir kaut kāds engagements un arī brandings. Tā kā, jā, jā, pa bišķim no visu teikt. Man jau tas arī pats tam mentoram, nu, kā es skatās, viņš arī tērē 700k mēnesī. Viss notiek caur Zoom sales, nav nekāds online website buying. Jā, jā. Un they need to make 3-4 million a month. Nu, viss ar mītingiem. Bet tas ir ļoti specifiski. Tas ir ļoti specifiski. Tas ir tā kā high ticket coaching industry, basically. Jā, jā, jā. Tas ir tāds info business industry. Jā, jā, jā info business, jā. Jā. Un tas ir savādāk. Tas ir lielā mērā savādāk. Man liekas, es nezinu, vai tas tā ir, bet vai tad jautājums tev, vai ir tā, ka tajā biznesa modelī tev ir ļoti liela atkarība no tā konkrētā cilvēka. Jo viņš ir brands, viņš ir seja, viņš ir tā kā viss tam, vai ne? Vai to var būvēt dažādi? Jā, nu tas, ko es arī gribu darīt ar laiku, un es jau sāku to darīt, kad ir bišķi virzīt prom tikai no sejas. Man baigi viss, piemēram, manā gadījumā viss baigi atkarīgs no sejas. Jā, es visur par to seju rādu savu. Un tas baigi ietekmē. A to citu, ko tur dara, viņi miksē. Viņi ņem citus aktierus. Un ko mēs redzam? The same script, aktieris runā, the same result. Protams. There is no difference. Nu, tas ir būt viens no momentiem, ko tev vajadzētu darīt. Jā, jā, ja tev patīk, tas ir, ja tā ir tā spēlīte, kur tu spēlē, un tev viņa patīk, tas ir cits stāsts. Jo man arī, ko es sapratu visā posmā izaugsmas, kad ir lietas, kuras es vienkārši gribu darīt, jo man viņas ir interesants, man patīk. Nu jā. Viņas, tas nav par scaling, tas nav kvalitatīvi, nekvalitatīvi. Vienkārši es gribu ar to nodarboties tagad šajā posmā. Gribu taisīt tur podcastus, kaut ko, un es taisu. Ja? Tas ir okay, un to nevajag noliekt. Ja? Tikai tāpēc, ka tas nav ideālais tur value add kompānijai. Bet gadījumā, kur tu jau 5 gadus strādā, un tu runā tiešām par to, kā tikt nākošajā līmenī ar kompāniju, kur tu neasociē, un tā vairs nav tava spēļmantiņa, ja? Tad skaidrs, ka ir loģiski domāt, un ja tev nav kaut kāds uzstādījums, ka tu gribi būt kompānijas seja ar personīgu brendu, izaudzēt vēl citus, tur, nezinu, tur kaut kādus servisus, kas ir saistīti ar tavu seju, lai būtu lielāka vērtība, kur arī ir komerciāls nodoms. Ja tā komerciālā aprēķina nav, tad skaidrs, ka tev vajag tavā vietā, lai jau nu, citi ar to visu nodarbojas. Vienkārši daudz, kas mainās, ko es esmu pamanījis industrijā. Nu kā, kas mainās? Mainās tas, kad cilvēki sāk nepirkt produktus no faceless brands. Nu, jā. Piemērs, nu, tas, jā. Kas notiks ar Coca-Cola. Atnāks kāds influencers, kuram ir 100 miljonu followeri, viņš uztaisīs savu Coca-Cola. Vai kas notiek ar to Prime, kas vispār redzēja veiklā, viņš 7 eiro maksā tā figņa. Jā. Vispār. Bet gribās viņu nopirkt, ja čipa, es tos kretīnus pazīstu dažus. Jā. Čipa, nepazīstu, bet virtuāli. Jā, jā, jā. Nē, nu, skaidrs, ka tas, nu, tas ir statistiski zināms, ka biznes, kuriem ir seja, un tāpēc ļoti daudz biznes arī mēģina taisīt sejas, vai tie ir founderi vai jā, ne founderi, viņiem ir lielāka vērtība, tāpēc, ka viņiem ir vienkārši asociācija ar to, tas nav nameless company. Jā, tas bet, nav, okay. Bet atkal, tas ir viss jāskatās kontekstā. Tas nav tā, ka jebkurš biznes līdz ar to ir jābūt sejai. Tas tā nav arī. Kreditēšanā tā seja ļoti nosacīja. Nu, jo es tā kā, zinu, ļoti tu mēģināji, es atceros, kaut kādas gadus apakaļ tev pat bija. Jā, jā, mums bija reklāmas kāpaņa, jā, pēc tā kapita, ka naudas piesaistas, kurā es biju. Tas bija, īstenībā, mūsu menedžeru vairāk tāds ideja lēmums, pret kuru es neiebildu, bet es nesaskatīju, ka tā ir baigi ģeniālā ideja, kas bija tā kā būt caurspīdīgam un arī neizvairīties no tā, ka tu parādi, kas ir kompānijas īpašnieki, un tāpēc, ka es nebiju gluži tur krits uz mucas, varēju pāris teikumus pateikt, safilmēt un tā tālāk, un nevajadzēja tur aktieri ņemt, teica, davai, laižam tevi, un stāv, nu, ok, labi, tur izdaram tā. Tas bija tik daudz, tas nebija tāds mēģinājums, okay. Man kļūt par kompānijas seju, galīgi nē, tas galīgi nē. A kāds vispār ir tev mērķis? Ko tu gribi vispār? Un tas labs jautājums. Biznesā? Vispār, nu kas tie ir biznesā mērķis, ka tev dzīvē mērķis, ko tu gribi? Viens no mērķiem ir būt mierā ar sevi, lai ir
miera un pašpietiekamības sajūta. Jo, ja es skatos uz savu tā kā, dzīves kvalitāti, man viss ir. Man ir ļoti paveicies ar visu. Es dzīvojis ģimenē ar diviem vecākiem, man nav bijusi vardarbība, man ir vienkārši es balts vīrietis, kurš ir dzimis normālā valstī. Tad man ar to visu ir vaiprātīgi paveicies. Neskatoties uz to, un karjera, ģimene, dzīves partneris, man ir stabils bērni, kuri nav slimi. Un tas vienkārši, ja tu tās paskaties, tas loto, tas ir atgriežoties pie tā, ko mēs runājam par veiksmi. Es neko no tā nedarīju ar smagu darbu, lai šīs te lietas dabūtu. Nu, nevis neko, skaidrs, ka daudz bija darbs saistīts ar karjeru un tā tālāk, bet daudz, kas ir vienkārši man iedots, tupa iedots. Un neskatoties uz to, es joprojām gribu vairāk, nejūtos pietiekoši apšaubas lietas, ko es daru, tā vietā, lai spētu justies mierā ar sevi un vairāk izbaudīt ikdienu. Šādas te lietas manā ikdienā pievieno daudz vairāk vērtību nekā nākošais miljons, ko es nopelnu. Vienkārši absolūti. Ja es izbraukšu ar privātu lidmašīnu vairāk vai dārgākos ceļojumos braukšu, tas man, es zinu, ka tas man dzīves kvalitāti principā nemainīs. Manu dzīves kvalitāti var mainīt tas, kas notiek nu, ar mani emocionāli, ko es pats varu ietekmēt un garīgi kaut kādā mērā. Ja? Tā kā tas ir viens uzdevums, un kā to sasniegt, tas ir ļoti daudz dažādu veidu, un tas nav nesaistīts ar biznesu, tas arī, protams, varbūt saistīts ar biznesu. Ja mēs runājam mazāk ezotēriski biznesā, tad turpināt augt, mums ir NTE projekti, vēlme iet un attīstīt lietas, kas ir nesaistīts ar kreditēšanu, darīt to veidā, kas neprasa vairāk manu darbu, bet tieši otrādāk. Vairāk rezultātu un mazāk ikdienas iesaista. Tā kā tas vienkārši tas notiek. Nav tā, ka man ir apnicis biznesu, es negribu. Nē, absolūti nē. Tur vēl daudz lietas, kas ir, kuras neesmu ne tu piepildījis to potenciālu, kas šķiet ir vērts. Tas. Un man ir neatbildēts jautājums. Nu, un skaidrs kaut kāda garīgā izaugsme, kurai ir jāvelta laiks. Jo tas, ko es arī nu, redzu, ir... Ja tu skaties uz savu ikdienu un to, ko, kā tu piepildi to savu ikdienu, ja tu neprioritizē kaut kādas lietas, kas nav saistīts ar biznesu, tad manā gadījumā tas biznesu vienkārši vienmēr pāņems visu. Ja? Viņš vienmēr būs pirmajā vietā, man būs vēl viens jauns projekts, un tā ir arī lielā mērā komforta zona, ko es arī ļoti daudz ievēroju. Kad tu sāc skatīties uz cilvēkiem, kuri ir super veiksmīgi savā vienā no, tur, lietā, viņi ir top performer, mēs viņus visus abrīnojam, jo viņi ir redzami un tā tālāk. Ļoti lielā mērā, un es nesaku visiem, bet daudz, kurus es zinu, ja tu tā paskaties, viņi vienkārši turpina dzīvot savā komforta zonā. Viņi neatīsta citas savas dzīves sfēras, kas nozīmē uzdot jautājumus, kas ir atšķirīgi no tā, ko, par ko tu esi domājis pagātnē. Mēģināt pavadīt laiku citās vidēs, nevis tur high performance, ofisi, nauda, dārgi ceļojumi, kruti, hoteļi un citi bagāti uzņēmēji draugi. Ja? Bet kaut kādas citas vides. Kā to atbildot to jautājumu? Nu, ar tādām lietām tā kā nodarboties. Un viens tāds praktiskāks, atgriežoties pie podcastiem, tas, kas man joprojām mētājās galvā, ir, ka es gribētu vairāk enerģiju, laiku un kaut kādu resursu veltīt nu, kaut kādam mediju formātam, nosauksim to tā. Jo man arī ir lietas, kas, ar kurām man patīk dalīties, pastāstīt. Man tas dabiski šķiet sanāk ok. Ja? Un līdz ar to es arī to salīdzinot ar citiem, kam tas vispār komunikācija tur ir spotlights un tā tālāk. Nafig, nu, negribās tas vispār nav. Man tas tā nav līdzīgi kā tev. Un man ir tāds kā es laiku pretsprēks ar to nodarboties, darīt vairāk vai mazāk, un man nav īsti tam atbildes, un gribētos tam rast atbildi. Jo manā gadījumā tas nav tā, kā es minēju sākumā, ka mēs, pirms mēs sākām, ka tas man konkrēti dod kaut kādu benefitu biznesā. Tas biznesā man benefitu nu, izrīzāk baigi nedod, savukārt tas dod iespēju satikt tur jauns cilvēks vai pavadīt laiku kaut kādās vispār citās informācijas laukos, kas ir interesanti man, tāpēc, ka nu, vēl vienu tur komandu uzbūvēt vai biznesa grāmatu izlasīt vai nopelnīt nākošu naudu, tas saknē vairs nav tik ļoti interesanti. Mm. Ja? Tā kā, nu, tas ir tāds daudz jautājumu. Man ir vairāk jautājumu nekā atbilžu. Tavs mīļākais sports kāds ir? Enduro noči. Enduro moči? Tas tā kā pa drag race sanāk? Es tur neesmu aicinājis, tev uzaicināt. Trešdienās, tu neesi braucis ar močiem?
Nu, reku tev... Tas ir dragreis, jā? Tas nav dragreis, nē. Tas ir tā kā motocross moč, iedomājies, kas pa smilšu trasēm lēkā. Tikai tur tu nav tik daudz tramplīnu, tu vairāk brauc pa trasēm un bezceļiem mežā un pa visādiem šķēršļiem. Tev koki, riepas, akmeņi ir hard enduro, kas nozīmē, ka tu pa klintīm mauc augšā. Nu, tas ir tāds beigi interesants sports. Ja tu gribi, ja tev drusku interesē, mums ir labs formāts, kur mēs trešdienās ar draugiem braucam un mums ir treneris un ir iespēja izīrēt močus. Es tev varu uzveicināt. Kur tev mīļākais restorāns mīļākais? Portvino. Viņš ir tuvu, tur ir lielas porcijas, tāpēc, ka es daudz sportoju, man vajag daudz ēst. Viņš ir pastāvīgs. Un atšķirībā no... Nu, manā gadījumā man patīk vienkārši ēdiena, comfort food, silts, nezinu, no silts ēdienas, gaļa, kartupeļi. Nu, tā kā parastam latviešu puikam. Nevis ļoti sarežģīti Āzijas ēdienu un tā tālāk līdz ar to, tāpēc tas. Deserts mīļākais? Deserts mīļākais man... Nezinu, šokolādes fondāts, nezinu, grūti pateikt. Ar to tirmisu? Tirmisu arī, ja no, ir labs, jā. Ir, es varu es vasarā mēs dzīvojam pie jūras un braucam uz restorānu Albatros, tur ir izcils tirmisu, kas ir Ķestarciemā. Okay. Var ieteikt, jā, okay. Tur ļoti labi. Ir tā jāizvēlās silts vai augsts? Gan man grūti, bet, kas eju kolplanžos, zinu, ka tu arī gāji, es atceros, sen, ka mēs apzinājām, ka vēl Daugavā līdi, tā kā es to arī daru, es mēģinu peldēt tur, cik vien bieži var, bet ikdienā es esmu diezgan salīgs līdz ar to gan. Ok, salts vai cigārs? Salts. Blin. Suka, viņš ir bīstam. Cigāri, nē, super. Man tev ir maz dāvaniņi, tev visādi cigāri nice. No Dienvidu Amerikas. Tas no Dienvidu Amerikas? Jā, nu viss okay. Tur, no Dominikāna tur ir, man liekas, tur ir... No dažādām valstīm? Jā, reku rakstīts tur kaut kāds fitāns. Man liekas, tas ir Kamerūna, tas ir valsts, right? Jā. Jā, tur būs jā. Pīpē, jā? Nu, tagad nē, bet mēs, tu tas ir tev dāvaniņi. Super. Bet es jā, tie tur dažādi, viņiem vajadzēja būt tā, ka katram ir savus flavor. Jā. Jā. Es vēl nesen ar dāmu un biznesa partneru pīpējām cigāras, un viņš teica, ka nevajag viņus vilkt iekšā, ko es tā kā... Jā, viņus nevajag vilkt plaušās, viņus tā kā mutēt tur un tāču. Jā. Tā kā super. To es darīšu. Super, paldies. Matīs, liels tev paldies par tavu laiku. Paldies, Ecīt, bija forši jautājumi, un es tev esmu parādā dāvanu.